Tā, labdien, labdien, kolēģi! Pienācis laiks sākt mūsu kārtējo šī gada pirmo valdības sēdi. Es visiem novēlu laimīgu, ražīgu jauno gadu, lai mums visiem izdodas. Un ķeramies tūlīt pie darba kārtības. Vai ir kādi ierosinājumi uz kādām maiņām? Jau ir vairāki jautājumi iekļauti A sadaļā, ja jūs ieskatāties elektroniski. 6-1, 6-2, 4-1, 3-3 un 3-1. Lūdzu, Ģirģenkungs. Man būtu lūgums tomēr no A sadaļas jautājums 1.27, 1.28 par ekonomisko lietu tiesas kompetenci ielikt B sadaļā diskusijai. Tomēr 1.27 un 1.28 uz B sadaļa. Nu, ja ir lūgums, tad to lūdzu izdaram. Sāksim ar šiem diviem jautājumiem. Tad. Vai ir vēl kādi koriģējumi? Lūdzu, Innis Kundze. Labrīt, ministrs, kamēr vēl nav atnācis. Mums ir lūgums A sadaļā iekļaut 7.1 jautājums. Informatīvais ziņojums ir saskaņots ar iestādēm izrunāts. Tā kā. Nekas nebūtu pretī, tikai es pats labprāt īsi noklausītu to informāciju. Labi, paldies. Darba kārtība esam vienojušies, tad es lūgtu A sadaļu un visus papildus iekļautos, izņemot 27, 28, nevienam iebildumu nav, tie tad visi ir pieņemti. Tad ejam tūlīt pie B sadaļas, un pie B sadaļas sāksim ar šiem te diviem ekonomiskās tiesas likumprojektiem. Kopā, es domāju, skatīsim, viņas pirmais ir grozījuma civila procesa likumā, tas ir 127, un grozījuma krimināla procesa likumā 28. Es došu vārdu mūsu tiesiet ministram Bordankungam. Labdien, kolēģi! Tātad šie ir divi no likumprojektiem no kopējās paketes, lai īstenotu tieslietu ministrijas un visas valdības iecerēto projektu par ekonomisko lietu tiesas izveidi, papildinot mūsu sistēmu ar vienu efektīvu līdzekli, kādā veidā uzlabot tiesu darbību un lietu izskatīšanas kvalitāti. Un šis konkrētais projekts ir tātad 1.27, ir par civilu tātad grozījumiem civilu procesu likumā, un nākošais, ko mēs acīm redzot izskatīsim, varbūt tos var kopā ar grozījumu kriminālu procesu likumā. Jā, tā kā lūdzu, aicinu to atbalstīt. Es došu tūlīt vārdu. Jā, varbūt es gribētu arī pieminēt, protams, es gatavs arī atbildēt uz jautājumiem. Šis ir šie grozījumi, kas tiks sniegti Saeimā. Saeimā, manuprāt, šobrīd ir ļoti kvalitatīvs sastāvs juridiskajā komisijā, kur ir gan tiesības zinātnieks Jūdinikungs, gan vairāki praktiķi, ieskaitot Jutas Strīķi, un arī pārējie deputāti, kas nu, arī ar savu pieredzi noteikti ir kaut kā tehniski labojumi. Es varbūt, man būtu lūgums kabineta sēdē, ja tas ir iespējams, nelauz šķēpus par tehniskām detaļām. Visi uzlabojumi aicinu arī piedāvāju kolēģis no partijām, ka viņi deputāti var iesniegt priekšlikumus trīs lasījumos izskatot šos labojumus. Tad būs iespējas to visu pieslīpēt, Saeimā pieņemt un, nu, teiksim, ņemt vērā arī šo apstākumu. Paldies. Paldies, Ģirģenkungs, es došu jums vārdu. Jā, godātie kolēģi, es tomēr uzskatu, ka šeit nav runa par sīkām nenozīmīgām detaļām. Mēs runājam par ekonomisko lietu tiesu, kurai būtu jābūt atbilstošiem resursiem un pārdomātiem resursiem, lai mēs spētu izpildīt to sākotnējos uzdevumus, par kuru esam vienojušies. Un man nav saprotams no likumā anotācijām, kāds ir pamats šobrīd neiekļaut ekonomisko lietu tiesu kompetencē lietas par izvairīšanos no nodokļu nomaksas un krāpšanas. Man likās, ka tieši tieslietu ministrija teica, ka šīs ir vienas no šīm ekonomisko lietu tiesā pamatlietām, kuras vispār būtu jāizskata. Anotācijā ir skaidri un gaiši uzrakstīts, ka faktiski ekonomisko lietu tiesai jau šobrīd nav
nepieciešamās kapacitātes nav nepieciešamo tiesnešu. Un šāda lieta kategorijas vispār netiks izskatītas. Vai kaut kad tiks skatītas vēlāk, bet kad viņas tiks skatītas, nevienam nav zināms. Un tas ir ļoti būtiski. Otrais, es tomēr vēlētos vērst uzmanību attiecībā uz to, ka šobrīd ekonomisko lietu tiesā vispār nav paredzēts izmeklēšanas tiesneša institūts. Savukārt, izmeklēšanas tiesneša institūts ir katrā tiesā, un bez viņa vispār tiesa nav spējīga funkcionēt, jo viņi skatās kriminālu procesā vai tiek veikts pareiz procesuālās darbības. Mēs runājam par drošības līdzekļu piemērošanu, par drošības līdzekļu atcelšanu, par daudzām citām funkcijām, kuras ir ietverts krimināla procesa likumā 40. 41. Pantā. Tātad man ir jautājums, kādā veidā ekonomisko lietu tiesa vispār var funkcionēt bez izmeklēšanas tiesneša. Attiecībā par civillietām, kas ir 127. Pantā, mēs runājam par to, ka būtu jāskata, teiksim, arī šīs būtiskās civillietas, būniecības karteļu lietas un būtiskas liela apjoma civillietas. Mēs tomēr redzam, ka šobrīd ir paredzēts tikai vienīgi rajona līmenī ekonomisko lietu tiesā 10 tiesneši. Nu, tas ir ļoti nepietiekoši, lai vienlaicīgi skatītu gan liela apjoma, nezinu, būniecību karteļu lietas civillietās un vienlaicīgi skatītu kriminālu lietās. Un anotācijā skaidri un gaiši jau ir ierakstīts, ka šobrīd ekonomisko lietu tiesai nav pietiekams un nav iespējams nodrošināt pilnu kapacitāti, tai skaitā nepieciešamo tiesnešu skaitu. Tāpat anotācijā rakstīts, ka gadā šī ekonomisko lietu tiesa spētu šobrīd izskatīt tikai vienīgi 35 lietas. Tas ir absolūti nepieņemami un maz. Tātad man ir aicinājums tāds, ja mēs tiešām vēlamies ieviest šo tiesu kvalitatīvi, tad ir jāpārdomā, jāsaplāno tiesnešu resursi, lai viņi varētu pārņemt visas ekonomisko lietu kategorijas un izskatīt atsevišķi no vispārējās jurisdikcijas tiesas. Ja nē, es tomēr uzskatu, ka šeit acīm redzami ir nepieciešami, pārskatīt resursus un esošais resursu skaits ir nepietiekams un veidosies ļoti būtiski korupcijas riski, jo starp 10 tiesnešiem nav iespējams elektroniski sadalīt gan civillietas, gan krimināllietas. Tas fiziski nav iespējams. Un tas ir tas, par ko es runāju, ka 2018. Gadā jau tika pabeigta tiesu reforma. Katrā tiesā ir vismaz no 28 līdz 39 tiesnešiem, kuru starpā ir iespējams elektroniski sadalīt lietas tādā veidā, lai izvairītos no korupcijas riskiem. Tātad, godātie kolēģi, es tomēr aicinu, ka šeit nav runa par sīkām nenozīmīgām detaļām, ir jāņem vērā arī tiesnešu viedoklis, ir jāņem vērā tieslietu padomas viedoklis, ir jāatgriež šie likumprojekti atpakaļ, jāpārstrādā, jāsaplāno resursi un tikai tad mēs varam virzīties priekšu. Paldies. Pornākums, jūs laikam. Jā, es tad sākšu ar to, ka šo likumprojektu izstrādāja ļoti rūpīgi ne tikai tieslietu ministrijas eksperti, starp kuriem ir ļoti labi eksperti, un kuriem pastāv pieredze vairāku tiesu izveidē un ilgstoši darbojoties tieši tiesu administrēšanā un tiesu vadībā. Tieslietu ministrija, tātad pirmkārt bija tieslietu ministrijas eksperti, otrkārt bija tiesneši, kas bija iesaistīti uzņēmēji, bija iesaistīti dažādi speciālisti, kuru kompetences apšaubīt nebija nekāds pamats. Tad vēl viens apstāklis. Pirmkārt, mēs tiešām esam balstījušies un varam atbildēt par katru ciparu, kādas prognozes mēs esam aprēķinājuši, cik lietas varētu izskatīt, cik daudz tiesneši ir nepieciešami, cik daudz resursi ir nepieciešami. Un esam veidojuši attiecīgās lieta kategorijas tieši pēc šādiem aprēķiniem, un tas nav tikai vienkārši pieņēmumi. Vienlaikus pie jebkuriem aprēķiniem veicot jebkuru, teiksim, no pasākumu plānošanu, īstenojot jaunas projektus, jaunas lietas, ir iespējamas arī ļoti dabiskas, teiksim, nu, ka dabiska rezultāts parāda kaut kādas atkāpes no šiem. Un mēs arī esam tādējādi paredzējuši, ka tieši šādā veidā veidojot šo projektu un veidojot šo institūciju, mēs varēsim nepieciešamības gadījumā esošos konstatētos trūkumus novērst. Jo šī sistēma pieļauja tieši šīs tiesas attīstību un šīs specializācijas attīstību. Un ilustrēšu to ar dažiem piemēriem.
kas arī tika nedaudz nepareizi, manuprāt, interpretēti no Ģirdjana kunga puses, un dažas kļūdas. Piemēram, tā nav patiesība, kas tika minēts, ka gadā šī lieta izskatīs 35 lietas. Mēs esam aprēķinājuši, ka uz to kategoriju lietu, kuras mēs esam paredzējuši tiesa izskatīt, uz vienu tiesnesi būs apmēram 35 lietas, nevis uz visu tiesu gadā. Un šis ir tieši vidējais, vidējais skaits lietu, kādas izskata arī šobrīd tiesneši rajona tiesās. Tā ka tas šeit tieši sakrīt. Tad mēs esam minējuši tātad, ka šī ir jauna tiesa, kas Latvijā, nu teiksim, šāda veida savā ziņā nav bijusi, bet mums ir pieredze, kā veido, piemēram, administratīvās tiesas, un mēs esam ņēmuši vērā pieredzi no šo administratīvo tiesu veidošanas. Viens no, teiksim, šādiem apstākļiem, kas atklājās nodibinot administratīvās tiesas, ir, ka tika paredzētas ļoti plaša kompetences šai tiesai, un tika paredzētas, ka visas lietas ar attiecīgu kategoriju uzreiz tiek pārsūtītas no visām arī esošajām lietām un jaunienākošās lietas uz šo tiesu. Kā rezultāts izrādījās, ka labi plānots un pēc tam arī tiešām izrādījies labs projekts, bet apmēram uz 5-6 gadiem šīs tiesas tika pārslogotas, neparedzēti, tiklīdz sākot jaunai iestādē strādāt arī varbūt bija grūtības iestrādāties, kas ir pilnīgi objektīvi, ar to arī jārēķinās. Nu, un arī savā ziņā šī tiesa tādējādi zaudēja uz kādu laiku reputāciju. Tagad administratīvās tiesas savu reputāciju ir pilnībā atguvušas, notiek labs darbs, laba darba dalīšana, un mēs, veidojot ekonomisko lietu tiesu, arī paredzam, ka šie procesi ir jāplāno. Attiecībā uz to, vai tātad kādas lietu kategorijas iztrūkst, Ģirdjana kungs minēja, piemēram, izvairīšanos no nodokļu nomaksas. Nekur nav nu, tā nofiksēts tiesību zinātnē vai tiesību praksē, tiesu praksē, kādām tieši lietām būtu jābūt šajā tiesā. Un arī nav noteikts, ka šim procesam jābūt tā kā vienreiz pieņemtam likumam un iekaltam uz mūžīgiem laikiem. Bet mums ir jārēķinās ar uzņēmēju un iedzīvotāju maksāto nodokļu apmēru un jārēķinās ar izmaksu efektivitāti. Un rēķinoties ar izmaksu efektivitāti, mēs noteicām tieši šādu, teiksim, noteiktu apjomu kompetenci, ar kuru mēs pirmajos šīs tiesas darbības posmā varam veiksmīgi tikt galā, izveidot šo tiesu par labu modeli, Un tad, ja ir nepieciešams, tad pievienot vēl papildus kategorijas, ja nav nepieciešams, nepievienot šīs papildu kategorijas. No izvairīšanās no nodokļu nomaksas lietas netiks pārtrauktas izskatīt. Tās tāpat kā šodien izskata rajona tiesas, tā arī turpinās izskatīt rajona tiesas. Tas nenozīmē, ka pēkšņi vairs šīs lietas neizskatīs. Bet, protams, mēs varētu cilāt un pārcilāt ļoti daudzas kategorijas un pateikt, arī šī lieta kategorija pienāktos, arī šī lieta kategorija pienāktos. Bet kaut kad, manuprāt, vienkārši ir jāpieņem lēmums un jāpavelk svītra un jāļauj sev, nu, teiksim, sākt darboties. Arī, nu, teiksim, apgalvojums tas, vai cits ir, vai tiesnešu skaits, vai kategorijas skaits ir nepietiekami. Nu, es to noraidītu kā vērā ņemamu argumentu, jo, kā es minēju, mēs patiešām, tie, kas plānoja šo procesu, nevienu no lēmumiem nepieņēmām uz vienkārši pieņēmumu pamatu vai vienkārši sarunu pamatu. Man tas šķiet vai nešķiet pietiekami. Šeit apakšā visam ir aprēķini. Tad vēl tika minēts arguments par korupcijas riskiem. Nu, pilnībā noraidāms arguments, jo korupcijas riski uz šiem 10 tiesnešiem un uz attiecīgo lietu kategoriju nav lielāki, kā ir šobrīd pastāv. Ja vairākus piemērus varētu minēt, šobrīd, ja teiksim, visu atstājam, kā ir, tad vairākās tiesās ir noteikta specializācija, un to, nu, teiksim, neviens, ieskaitot Ģirdjana kungu, nekritizē. Bet ir specializācija, piemēram, Jelgavas tiesā ir reiderisma lietas izskata,
Un kā jūs domājat, cik tiesneši izskata reiderismu lietas? Ja? Tie ir divi tiesneši. Tātad katram Latvijas iedzīvotājiem ir zināms, ka ja es uzsāktu šo procesu, tad lieta nonāks vai nu pie viena, vai nu pie otra tiesneša. Tā kā šeit riski pastāv, ja no šāda viedokļa skatās vēl lielāki. Nu, tomēr līdz šim nav ne knaps, ne citi konstatējuši, ka šie divi tiesneši nu, būtu kaut kādās korupcijas darbībās iesaistīti. Jo te parādās, un līdzīgs gadījums ir ar intelektuālo īpašumu lietām, kuras izskatā četri tiesneši pa visu valsti Vidzemes priekšpilsētas tiesā. Arī nav nekādi riski atklājušies, jo patiesības sakot atklājas tas, ka visi tieši zinot, ka šie tiesneši izskatīja šīs lietas, un šie tiesneši izskata lietas regulāri, nevis vienreiz savā mūžā vai vienreiz gadā, viņi apgūst noteikti profesionalitāti un visi arī zina, ka šie tiesneši ir, un viņiem arī var pievērst pastiprināt uzmanību. Tā varētu turpināt vēl argumentus. Ja būs vēl kādi jautājumi, mēs esam gatavi atbildēt. Valsts sekretāra vietniece tiesa jautājumos Ilgašas kundze arī ir tepat pie mikrofona. Ja man ir kaut kas piemirsies pateikt, es aicinu varbūt tās vēl piemetināt un varam atbildēt uz turpmākiem jautājumiem. Tā, Ķirģenkungs, jums vēl kāds jautājums esi? Jā, nē, maza replika. Tātad, jebkurā gadījumā es aicinātu atbildēt, kas ir ekonomiskie noziegumi, un ekonomiskie noziegumi pēc fakta ir plaša spektra uzņēmējdarbības apdraudējums, un no valstiskā viedokļa pirmām kārtām tā ir izvairīšanās no nodokļu samaksas un krāpšana fiktīvu uzņēmumu, tā tālāk un tā tālāk. Tie ir primārie noziegumu veidi, ar kuriem valstī ir jācīnās, ar ko cīnās valsts ieņēmuma dienas, ar ko tagad nodarbojas ar finanšu izlūkošanas dienas, ar ko nodarbojas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvalde. Tie ir primārie noziegumu veidi. Un man tiešām liekas dīvaini dzirdēt, ka mēs izveidojam ekonomisko lietu tiesu, kurā pamatā uzreiz un tūlīt un tagad neskatīsim šo lietu kategorijas par nodokļiem un krāpšanu. Nu, tas ir diezgan dīvaini. Otrais, ko es tomēr vēlos norādīt par to, ka tiek pārmests, ka mēs manipulējam ar statistiku, nu tad mēs vienkārši lasam anotāciju, un tur ir tieši un gaiši norādīts, jūs paši esiet norādījuši anotācijā, ka atbilstoši tiesu administrācijas statistika analizējot 2018. Gadā pabeigtās lietas ekonomisko lietu tiesu gadā izskatīt aptuveni 21 lietu un apelācijas instancē 14 lietas. Un tas, ko jūs, Bordāna kungs, tagad stāstiet, ka iekšlietu ministrs nepareizi interpretēja faktus, ir pilnīgi nepareizi, jo jūs nonākiet paši pretrunā ar savu izveidoto anotāciju. Tā ka lūdzu pamatu pamatā, ja mēs veidojam šo ekonomisko lietu tiesu, tad veidojam viņu kā efektīvu instrumentu, lai cīnītos ar krāpšanu, ar izvairīšanos no nodokļiem, sarēķinam, cik tiešām mums būtu nepieciešami tiesneši, apmācam, pārdomājam un tad vienlaicīgi virzam kopā šos svarīgos normatīvos aktus nevis. Daram tā, ka reforma ir, bet resursu un tiesnešu nav, un tad jau gan jau galu galā kaut ko mēs tur nedaudz pielabosim, uztaisīsim kapitālo remontu. Nē, tā nebūs. Normālā tiesiskā valstī vispirms ir jāsakārto likumdošana kopā ar resursiem un jāveic analītiskais darbs, un tikai pēc šī analītiskā darba saprotot, kur mēs ņemsim tiesnešu, kā mēs viņus apmācīsim, kur viņi sēdēs, kur viņi strādās. Un vēl pēdējais, starp citu, es neesmu redzējis nevienu tiesu, kurā nav izmeklēšanas tiesneša. Nevienu. Un jūs, tas ir tas, ko jūs šobrīd virziet ekonomisko lietu tiesa bez izmeklēšanas tiesneša. Neviena rajona tiesa nav strādājusi bez izmeklēšanas tiesneša, kam ir svarīga loma pirmstiesa krimināla procesa kontrolē un cilvēku tiesību ievērošanas kontrolē. Paldies. Jā. Lūdzu, varbūt vēl varētu. Kodotais kolēģi, es varbūt aicinātu nelietot nu, tādus. Tukšas frāzes, kas līdzinās demagoģiskiem apgalvojumiem un pamācības, kā veidot projektu, varbūt jūs parādīsiet, kā to veidot, kad jūs veidosiet savu projektu un es to atbalstīšu. Un es aicinātu vienkārši, nu, lai tas nepārvērstos varbūt kaut kādā personiskos jautājumus vai politisku jautājumu, teiksim, risināšanā. Varbūt Ilgašas kundze kā eksperti, kas strādājas nokomentēt varbūt dažas no šiem, vismaz tiem, kurus jūs minējāt konkrēti par šo lietu skaitu un par izmeklēšanas tiesnes, varbūt vēl jums kādu komentāru. Jā, paldies, Sinita Ilgaša, Tieslietu ministrija. Tātad par izmeklēšanas tiesnes, kā jau jūs droši vien ļoti labi zinat, tad izmeklēšanas tiesneša galvenā funkcija cilvēku tiesību garantēšana, jeb uzraudzīšana konkrētā krimināla procesā. Tas, ko mēs sakam, ka veidot šo specializēto tiesu, mēs koncentrējam tās lietas vienu vietu, kuru izskatīšanai pēc būtības ir vajadzīgas specifiskas zināšanas
komercatiesību jautājumos vai jautājumos, kas ir saistīti ar šiem komercatiesību jautājumiem. Tā ir atbildes jūsu jautājumu, kāpēc šajā tiesā nav paredzēts izmeklēšanas tiesnes. Tieši tā, tāpat kā šobrīd. Tieši tādā pašā piekritības kārtā. Jā, tieši tā. Kolēģi, aicinātu šeit nerīkot Ģirdjankungs pratināšanu. Ja premjers teiksim, ka ir jautājumi, manuprāt, tad jūs varētu uzdot normālā balsī jautājumus un eksperti atzīt. Nu, šeit nav tiesas zāle, kur jūs neesiet advokāti šeit. Paldies, es izmantošu iespēju atbildēt šo atkārtoto jautājumu. Proti, krimināla procesa likums jau šobrīd nosaka kārtību, kādā lieta nonāk pie izmeklēšanas tiesneša. Šī kārtība saglabās un būs spēkā arī pēc ekonomisko lietu tiesas izveidi. Kurai tieši no esošajām deviņām rajonu tiesām piekritīgs jautājums nosaka saskaņā ar krimināla procesa likumā noteikto kārtību. Par ekonomiskajiem noziegumiem šī ir spēle ar vārdiem. Tiesai ir izvēlēts nosaukums ekonomisko lietu tiesa, tāpēc, ka tiesas kompetencija ir gan civilietas, gan krimināllietas. Līdz ar to mēs šo tiesu nevaram saukt par komerctiesu, kā tas ir pierasts lielākajā daļā citu Eiropas valstu, bet par krimināllietām runājot, tad likums nodod šīs tiesas kompetencē noteikta veida krimināllietas, uzskaitot konkrētas krimināllietu pantus. Mēs nepretendējam uz to, ka šis ir izsmeļošs vai vispār, ka tas ir ekonomisko noziegumu uzskaitījums. Kolēģi, es neļaušu pārtraukšu. Mums ir divi likuma projekti, kuri bija saskaņoti starp ministrijām, tagad mums izvirzās faktiski tāda politiska diskusija. Tik grozījumi civila procesa likumā, grozījumi krimināla procesa likumā, kas ir sastāvs no tā, ko mēs esam konceptuāli valdībā atbalstījuši jau, un Saima ir atbalstījis arī konceptuāli veidot šīs speciālās ekonomiskās tiesas. Tagad es saprotu, ka rodas jautājumi, un viņi ir pamatoti jautājumi, kā šīs tiesas precīzi strādās, kas ir pareizais, teiksim, jautājumi vai temata klāsts, ko šīs tiesas izskatīs. Un tas ir tie leģitīmi jautājumi, bet viņi arī savā ziņā ir detalizēti jautājumi. Nav jautājums, vai šādas tiesas izveidot vienkārši, kas šīm tiesām būtu jābūt par konkrētiem uzdevumiem. Teiksim, skatīt tur nodokļu nemaksāšanu, neskatīt nodokļu nemaksāšanu kaut kādos apjomos, kaut kādos gadījumos. Tie visi ir pareizi, man liekas, uzstādīt jautājumi. Bet tāpēc arī mums ir Saimā paredzēt trīs lasījumi, kur ir iespējas precizēt. Un kā veidojot jebkur jaunu sistēmu, iespējams, ka viņa būs laika gaitā pilnveidojuma. Un tā pieeja, ko es saprotu, ko tiesiet ministrs pieņem, ir labāk sākt ar mazāk to definēto jautājumu klāstu un tad pielikt klāt funkcijas nu, pēc vajadzības un, kā saka, redzot, kā tā praksa darbojas. Un man liekas, šis ir pareizā pieeja, jebkurā gadījumā veidojot ko jaunu. Bet Ģirdjankunga jautājumi, man liekas, tie ir leģitīmi. Bet mums tagad kā valdībai ir jālēm ļoti elementāra lieta. Virzīt uz priekšu, lai Saima tad atbild uz konkrētiem jautājumiem vai nevirzīt. Tiesiet ministrs aicināja mūs visus atbalstīt. Es arī labprāt atbalstīt šo likumu projektu virzīšanu uz priekšu Saimu uz trim lasījumiem. Un man ir jautājums, vai kāds no ministriem iebilst pret šo likuma projektu virzīšanu uz Saimu? Ģirdjankungs, jūs iebilstat. Tātad to mēs varat ieprotokolēt, ka Ģirdjankunga un Nemirokungs jums jautājums vai jūs lūdzu? Labdien, kolēģi. Premjera kungs, es absolūti atbalstu mērķi risināt ekonomiskos jautājumus ātrāk. Manuprāt, tas ir ļoti būtisks mērķis, kurš būtu jāsasniedz. Es tikai vēlos arī norādīt uz to, ka izvairīšanos no nodokļu nomaksas ir tiešām ļoti būtisks, noziedzīgs nodarījums, kas nodara lielu kaitējumu mūsu valstī, mūsu valsts budžetam un līdz ar to arī tām nepieciešamībām, kuras mēs vēlamies apmierināt, izlietojot budžeta līdzekļus. Un līdz ar to es domāju, ka Saeimas juridiskajā komisijā, cik es saprotu, tas šis likumprojekts nonāks, es noteikti vēlēšos iesniegt priekšlikumus. Es pieļauju domu, ka mums vēl varētu izveidoties sadarbība arī ar Tieslietu ministriju,
kur ekonomikas ministrija un tieslietu ministrija varētu redzēt kopēju redzējumu, jo daudz uzņēmēji ir runājuši par šiem ekonomiskajiem jautājumiem, kas noteikti ir jārisina ātrāk, pretējā gadījumā investīcija ieplūšana Latvijā notiek, nu, teiksim, šat tad ar bažām, ja tā es varu izteikties. Kā arī, protams, ir ļoti būtiski risināt jautājumus, kas ir saistīti ar parādu piedzinēju uzvedību vispār kopumā, un, diemžēl, vienu aspektu, par ko norāda arī uzņēmēji, ka, teiksim, ļoti liela daļa no iedzīvotājiem ir ar bloķētiem kontiem, kas savukārt liek ekonomikai virzīties uz pelēko ekonomiku un aplokšņu algām. Arī šis jautājums arī ļoti būtiski būtu jārisina. Es neredzu, ka tas būtu šī likumprojekta ietvaros, bet es pieļauju domu, ka tieslietu ministrija kopā sadarbojoties, mēs nonāksim pie labas secinājuma. Paldies. Labi, paldies, un man liekas, Miro kungs, jūs pilnīgi precīzi mums saimā ir paredzēti lasījumi, ja jūs saredzat, kā varētu iespējams likumu uzlabot, īpaši, ja jūs izsakat vēlmi sadarboties ar tiesību ministru, man liekas, tas ir pilnīgi pareizais ceļš, kā tas ir jādara. Tātad mums ir ar vienam ministram Ģirģenkungam neatbalstot, pārējā atbalstā, tad šie abi likuma projekti ir pieņemti un virzam viņus tālāk uz saimu. Mēs tagad turpinām ar paredzēto B sadaļu. Ir vairāki jautājumi, pieci šeit. Pirmais ir noteikuma projekts valdes un padomes locekļu nominēšanas kārtība kapitāla sabiedrībās, kurās kapitāla daļas pieder valstī vai atsevinātai publiskai personai no PKC lūdzu. Labdien, Vladislavs Vespers, PKC vadītāja vietnieks, augstgodātais ministrs prezidents, augstgodātie ministri, ministrs. Ņemot vērā pagājušajā gadā Saeimas veiktos grozījumus publiskas personas kapitāla daļu un kapitāla sabiedrību pārvaldības likumā, jo īpaši šī likuma 31. Pantā, kas regulē nominācijas procesus valsts kapitāla sabiedrībās, un 37. Pantu, kas regulē nominācijas procesus pašvaldību kapitāla sabiedrībās, PKC ir izstrādājis jaunu noteikumu projektu, ņemot vērā likuma grozījumu raksturu un līdz šinējo nominācijas procesu pieredzi. Mēs esam saskaņojuši šo noteikumu projektu gandrīz ar visām institūcijām. Ir palikuši trīs iebildumi, divi no Latvijas Lielo pilsētu asociācijas. Viens tātad no tiem ir par svešvalodu prasmi valdes locekļiem, kur mēs piedāvājam salīdzinājumā ar esošo regulējumu noteikti, ka ir nepieciešams pārzināt vismaz vienu ES svešvalodu, atšķirībā no tā, ka iepriekš derēja jebkura svešvaloda. Šis iebildums tātad nav ņemts vērā un saskaņots, tam pievienojas arī Latvijas pašvaldības savienība. Otrs iebildums ir no Lielo pilsētu asociācijas par padomus locekļu prasībām kandidātiem, kas arī nav saskaņots, bet es gribu atzīmēt, ka mēs esam salīdzinot ar esošo noteikumu versiju samazinājuši. Tomēr šīs prasības tā kā daļēji pat ir nākts pretī Lielo pilsētu asociācijai. Un trešais iebildums, kas nav saskaņots, ir ar Tieslietu ministriju par Tieslietu ministrijas priekšlikumu publicēt sludinājumu par valdes un padomes locekļu vakancēm Latvijas vēstnesī. Tātad šis iebildums nav saskaņots. Gribētu uzsvērt arī, ka mēs salīdzinot ar esošo regulējumu jau paplašinam informācijas kanālu skaitu, kuros šī informācija ir publiskojama, tātad nodarbinātības valsts aģentūras vakanču datu bāze, kapitāla daļu turētāji interneta vietne, kapitāla sabiedrības interneta vietne un koordinācijas institūcijas PKC šī gadījumā interneta vietne pie tam arī paredzot, ka šī informācija var tikt publiskot arī citos informācijas kanālos, lai veicinātu tās plašāku pieejamību un līdz ar to arī kandidātu plašāku pieteikšanos uz šiem te amatiem. Turklāt papildus gribu uzsvērt arī to, ka jau līdzinējā praksa attiecībā uz civildienestu amatiem, tātad civildienestu likuma 8. Pants paredz, ka šie amatu sludinājumi ir izsludinājumi nodarbinātības valsts aģentūras vakanču databāzē, neparedzot citus informācijas resursus, kur šie sludinājumi būtu publiskojami. Līdz ar to es aicinātu atbalstīt noteikumu projektu tādā redakcijā, kā tas ir iesniegts. Paldies. Jā, paldies. Nu, diskusija. Es tā, Linkaišs kungs, lūdzu.
Man būtu divi jautājumi par šo te noteikumu projektu. Viens ir, vai šie noteikumi atbalstītu arī plašāku ārvalstu speciālistu piesaisti mūsu kapitāla sabiedrībām, gan padomas locekļu, gan valdes locekļu amatos, jo mums ir daudz specifiskas nozares, kas strādā starptautiskā jomā un kurās mēs labprāt redzētu plašāku tieši speciālistu piesaisti, kuriem varbūt ir problēmas ar valsts valodas zināšanām, bet kuru citas kvalitātes būtu atbilstošas padomas vai valdes locekļu amatiem. Tas ir viens jautājums, un otrs, mēs no Satiksmes ministrijas puses piedāvājām izskatīt iespēju, ka pārvaru koordinācijas centrs varētu organizēt kopīgas iepirkumus šīm te personāla atlases kompānijām, lai mums katrai ministrijai nav tas jādara atsevišķi un specifiski, un vai būtu iespēja šādu te atlases organizēt. Paldies. Paldies. Attiecībā uz citu valstu kandidātiem uz valdes un padomas locekļu amatiem gribu minēt, ka tad šeit ir jāievēro valsts valodas likuma regulējums, kas paredz nosacījums attiecībā uz to, kādā veidā šādi kandidāti var tikt ievēlēt attiecīgajos amatos un tajos darboties, proti viņiem ir jāspēj lietot valsts valoda atbilstošā tātad valdes vai padomas locekliem nepieciešamā līmenī, vai arī jānodrošina ir attiecīgo dokumentu vai arī valdes vai padomas sēžu tulkošana. Tā kā esošais regulējums faktiski jau šobrīd visu laiku pieļauj šādu iespēju un atsevišķos gadījumos arī šī iespēja ir tikusi izmantot, ja mēs runājam piemēram par iepriekšējo Latvenergo padomas sastāvu, tad tur bija arī ārvalstu pārstāvi padomē, līdz ar to tas ir tikai lielā mērā kapitāla daļa turētāji un, protams, attiecībā uz padomas locekļiem arī koordinācijas institūcijas rīcības ziņā. Attiecībā uz centralizētiem iepirkumiem šo te personāla atlases konsultantu, komersantu piesaistēja. Es domāju, ka konceptuāli nākotnē tas noteikti var tikt izskatīts, bet būtu droši vien jāatrisina arī jautājumu, kā tiek sekti šie personāla atlases komersantu pakalpojumi, izdevumi un būtu jāvienojas droši vien par kārtību, kāds tiek darīts, kā tiek saskaņot šīs prasības personāla atlases komersantiem, jo skaidrs, ka arī kapitāla daļa turētājiem, ja runa nav par padomas locekļu atlasi, būs noteiktas prasības, lai šiem te personāla atlases komersantiem, kuru būtu jāpiesaist, kas ir jāietver tieši darba uzdevumos. Ja, tā kā tas droši vien būtu turpmāk diskusija jautājums, bet konceptuāli es domāju, ka tas būtu risinājums. Paldies. Nav pretrunā. Tā Nemiro kungs. Jā, kolēģis arī atbalstu šādu, teiksim, centralizāciju, taču es vēlētos vērst uzmanību uz to lielāko problēmu jautājumu, kur tad ir tā kapitāla sabiedrība pārvaldības problemātika. Ja valsts ir samērā, manuprāt, labs kapitāla daļu pārvaldītājs, tad pašvaldība bieži vien ir ar jautājumiem. Un, kolēģi, mēs runājam šeit noteikumos par valsts kapitāla daļām, un tāpēc man ir jautājums pārsvaru koordinācijas centram, vai mēs varētu arī nākotnē runāt arī par pašvaldību, kapitāla sabiedrību pārvaldīšanas modeļa maiņu. Jā, tātad gribu norādīt, ka faktiski šī modeļa maiņa attiecībā uz nominācijas procesu jau pēc būtības ir notikusi. Pagājuši gadu Saeimai grozot likumu un faktiski no jauna izveidojot likumu 37. Pantu, kas attiecībā uz pašvaldībām nosaka praktiski tieši tādu pašu nominācijas procesu kā valsts kapitāla sabiedrību gadījumā ar vienīgu atšķirību, ka koordinācijas institūcija nepiedalās šajās te nominācijas komisijās. Salīdzinot ar iepriekšējo, es pilnīgi piekrītu, tur bija ļoti brīvs regulējums, kad pašvaldības drīkstēja ļoti brīvi piemērot savus noteikumus, kurus viņi brīvi varēja izveidot.
faktiski tie nosacījumi no likuma viedokļa bija ierobežoti, bet vēsturiski tas, protams, bija radies OECD iestāšanās procesa virzības gaitā, kad tika panākt saimā tobrīdējā saimas sastāvā kompromiss par likuma redakciju, lai šo iestāšanos OECD nodrošinātu. Līdz ar to šis vēsturiskais kompromiss, viņš zināmā mērā jau ir pārskatīts pašlaik, jau pagājuši gadu. Jā, liels paldies, tas ir tad jau virzamies virzienā. Jāsaka, tad OECD principi ievērāšanā padomas locekļu un valdes locekļu izvirzīšanā ļoti būtiski atklāt konkursi. Man ir jautājums attiecībā par šo, jūs teicāt, ir ņemts vērā pašvaldības savienības, jeb Lielo pilsētu asociācijas, laikam bija precīzāk, prasību mazināšana. Kas tieši bija tās prasības, kas tika mazinātas? Tātad šīs prasības bija noteikumu projektu otrajā pielikumā, kuras nosaka, kādām minimālajām prasībām pēc būtības ir jāatbilst padomas locekļu kandidātiem. Tātad attiecībā uz prasību par akadēmiskā darba pieredzi, kur attiecās uz profesoriem, asociētiem profesoriem, docentiem, vadošiem pētniekiem, tā tika samazināta uz 5 gadiem, salīdzinot ar 10 gadiem, kas bija spēkā esošajos noteikumos attiecībā uz darba pieredzi institūcijā, kur ir atbildīgi par politikas veidošanu. Šī norma tika mainīta uz to, ka var kandidēt arī pretendents, kurš ir strādājis vai nu valsts vai pašvaldības, nevis tikai valsts institūcijā, turklāt, kur ir atbildīgi ne tikai par politikas veidošanu, bet arī par politikas īstenošanu. Jā, tātad faktiski tas diezgan ievērojami varētu paplašināt šo te padomas locekļu kandidātu loku, ja, jo šī brīdī līdz šim faktiski varēja teikt tā, ka varēja pretendēt tikai kandidāti, kuriem ir vēsturiski bijusi darba pieredze, piemēram, ekonomikas ministrijā, enerģētikas jomā, uz kādu no padomas locekļu amatiem, piemēram, Latvenergo. Ja, tad šī norma šobrīd faktiski ir mīkstināta, pieļaujot plašāku kandidātu loku, kas veicinās arī to, kad ir lielāka izvēle no šiem kandidātiem un līdz ar to arī potenciāli labāks rezultāts. Lūdzu, Miro kungs, jums laikam vēl ir jautājumi. Man nebūs daudz jautājumu, es vienkārši gribu atzīmēt to. Mēģināt varbūt uzdot viņus pārējos tagad uzreiz, lai varētu. Labi, tad principā tas būtiskākais, uz ko es gribu norādīt to, ka ekonomika ļoti mainās no tāda viedokļa, ka, manuprāt, ar vienu vairāk attīstās tas, ka kandidātiem ir būtiskas prasmes un netik daudz šis te gadu skaits kādā no padomēm. Jo tādā gadījumā mēs bieži iepriekšējos gados redzējām nu, cilvēks, kas ceļo no vienas padomes uz otru padomi, jeb savukārt atrodās vairākās padomēs, bieži vien pat īsti nesaistītos uzņēmumos, un pat televīzijā bija pāris tādi gadījumi, kad cilvēks nespēja atbildēt, kur ko viņš īsti nodarbojās padomē, ar kurām viņš nodarbojas, bet tas bija laba laika atpakaļ. Manuprāt, tiešām tieši šis gadu ierobežojums bieži vien neļāva labam speciālistam startēt nu, ar izglītību, piemēram, arī ar starptautisku izglītību, starptautisku pieredzi nu, kādā no tādiem vadošiem amatiem un būt padomē, piemēram, ar kādu jaunu vēsmu. Tas, manuprāt, bija ierobežots, tāpēc man ir pēdējais jautājums, premjerkungs, tad vai šie gadi, kas bija agrāk, ja nemaldos, bija 3 gadi padomē vai 3 gadi valdē, vai šis ir palicis šādā pašā apmērā, ja tas ir kaut kā mainies? Šis ir palicis tādā pašā apmērā, bet es tomēr gribu uzsvērt, ka tā ir tikai no viena no prasībām. Pie tam viena no trim, kurai ir jāizpildās, nav jāizpildās visām trim, protams, vienlaicīgi. Ja? Tātad šis cilvēks var nebūt bijis ar starptautisku vadības pieredzi starptautiskā uzņēmumā vai biržā kotētā uzņēmumā, bet viņam var būt cita veida pieredze valsts vai pašvaldības institūcijā vai arī akadēmiskajā darbā. Līdz ar to, nu, mūsu prāti, teiksim, attiecībā uz to biznesa pieredzi, tomēr tā latiņa būtu noturama pietiekam augstu.
Es, kolēģi, es domāju, ka mums ir jāsaprot arī mūsu ekonomikas ministra īpašo uzmanību uz šiem konkursiem un uz amatiem, jo nu, pat tās noslēdzās veiksmīgi, es saprotu. Konkurs, kas notic ekonomikas ministrijas ietvaros, ko faktiski veic valsts kancelēja šo atlasu, jau no LIA vadītāja, kas ir arī atrasts un, protams, var apsveikt visus, kas šajā procesā ir bijis saistīti. Tātad ir saprotam, ka Nemiro kungs ir daudz domājis par kandidātu kvalifikācijām un kā vislabāk atrast vislabāko cilvēku, tas ir saprotam. Pulces kungs, sāksim no varām puses. Ļoti labi ir, ka sēdē sāk uzdot jautājumus, ja tad ir iespēja izlasīt dokumentus, par kuriem mēs lemjam. Es arī to izdarīju, tikai atkārtot izlasīju, protams, kā citādāk. Kā cita par jaunu atkārtoju zināšanas. Man ir tāds ļoti jautājums, kas man varbūt ir daudz detālāks nekā tas, ko uzdeva gan kolēģis Linkais, gan kolēģis Nemiro, kur bija tad vispārīgāk par to, kā labāk organizēt pārvaldību. Noteikumos 10. un 11. Punktā faktiski mēs esam iezīmējuši nominācijas komisijas sastāvu, un nominācijas komisijas sastāvam mēs esam ar noteikumiem noteikuši daudz augstāku tādas prasības, kādas likumā nav. Tam, ka koordinācijas institūciju un neatkarīgu ekspertiem ir jāveido vairākums komisijas sastāvā, un tas atdās tikai uz valsts kapitāla sabiedrībām, kas faktiski rāda kaut kādu kontekstu, kurā mēs sakam, ka valsts, otram kādā mēs nosakam noteiktu skaitu, cik ir jābūt pārstāvjiem. Kas, manuprāt, man likums nosaka tikai trīs grupas, no kurām ir jāceļās pārstāvjiem komisijā. Restīvi kapitāla daļa turētāja pārstāvs, koordinācijas institūcijas pārstāvs un neatkarīgi eksperti, nenosakot skaitu. Mums vienkārši ir ļoti dažāda izmēra kapitāla sabiedrības, es tā to formulēšu, dažāda apgrozījuma, dažāda lieluma pēc bilances un tam līdzīgi ir skaidrs, ka iesaistām arī valžu izmērs ir dažāds, padomu izmērs ir dažāds un pie šādas situācijas vai ir pamatot, ka mēs tik detalizēti ar noteikumiem regulējam šo jautājumu, nosakot, ka obligāti ir jābūt diviem, trim vai vienam, un nu, es tie neatstājot elastību, saprotu, ka viss šīs institūcijas ir jānodrošina. Otram kārtām, nu, kāpēc mēs nosakam ar regulējumu, ka attiecīgā kapitāla daļa turētāja pārstāvjiem ir jābūt mazākumā nominācijas komisijā, tas ir drusku dīvaini, jo tad mēs iezīmējam faktiski, ka mēs kapitāla daļa turētājam, kas veic kapitāla daļa turēšanu, kā funkcija likumā noteiktu un ar likumu deleģētu un kaut kādā mērā neusticamies kapitāla daļa turētāja funkcija izpildē, ko laikam nebūtu pareizi arī kabinetam tādā veidā prezumēt, ka kapitāla daļa turētājs automātiski ir persona, kur ir papildus no ārpuses ar neatkarīgu ekspertu palīdzību jākontrolē. Tā nav nekādo ICT prasība, cik tieši ir jābūt ekspertiem no kuras institūcijas, tas ir atzinot kaut kāds narratīvs, kas ir kaut kāds citu iemeslu pēc. Mans ieteikums būtu attiecīgi 10. un 11. Punktu precizēt. Noteikti, ka atbilstoši likuma deleģējumam tikai tās grupas, no kurām ir jāizviras, kapitāla daļa turētājiem izvēloties attiecīgi, lai no katras grupas būtu pārstāvi, protams, kā tas likumā arī ir teikts, bet atstājot iespēju gan nomināciju komisijas sastāvu skaitu, gan grupas tomēr ar zinām elastību. Mēs neesam vienā, nu, mums ir kapitāla sabiedrības ar miljardu apgrozījumu un ir kapitāla sabiedrības ar simtiem tūkstošu apgrozījumu. Ja? Un izvirzīt pilnīgi vienādas prasības, vienādu skaitlisku normatīvu, manuprāt, nebūtu pamatoti. Paldies. Varbūt jūs varētu komentēt no kādiem kritērijiem vispār, uz kādām kapitāla sabiedrībām šis attiecas, un tad arī komentēt to, ko Pulces kungs saka par to specifisko skaitu sastāvā. Jā, tad šis attiecās gan uz valsts kapitāla sabiedrībām, gan uz to atkarīgām kapitāla sabiedrībām, gan uz pašvaldību kapitāla sabiedrībām. Runājot par skaitu un proporcijām, šeit nav jautājums par kaut kādu uzticēšanos vai neuzticēšanos kapitāla daļu turētājiem. Šeit ir jautājums par to, ka atbilstoši OECD principiem un vadlīnijām šim atlases procesam ir jābūt profesionāli, objektīvi, neatkarīgi
neatkarīgi organizētam. Un tas galvenais arguments šim regulējumam 10. 11. punktā ir tāds, ka iespējami labāks rezultāts var tikt sasniegts tad, ja ir plašāks ārējo ekspertu loks, neatkarīgu viedokļu kopskats, plašāks, kas ļauj vienoties un nominācijas procesā nonākt pie labāk sabalansētāk rezultātu un dod dažādu nozaru skatījumus un dažādu pieredžu skatījumus uz šiem te kandidātiem. Attiecībā uz skaitu es gribētu minēt, ka 10. Punktā skaits nav norādīts. Tātad tur ir norādīts tikai tas, ka neatkarīgi eksperti kopā ar koordinācijas institūcijas pārstāvu veido vairākumu, bet 11. Punktā ir norādīts, ka ne vairāk kā divas valsts kapitāla daļu turētājs un divas līdz trīs neatkarīgos ekspertus. Tā kā zinām elastība tur, protams, ir, bet nu, mēs saprotam arī, ka līdzinējais regulējums pieļāva līdzīgu elastību, tikai valsts kapitāla daļa turētāja gadījumā tie bija līdz trīs pārstāvjiem. Tad šī gadījumā 11. Punktā neierobežojot un nenosaucot konkrētu skaitu, bet nosakot kaut kādus limitus, tiek pielietots tas pats princips pēc būtības, kas 10. Punktā pasakot, ka mums ir vairākums tātad koordinācijas institūcijas pārstāvi un neatkarīgi eksperti. Mēs varam, ja ministri tā lemj 11. Punktu precizēt atbilstoši 10. Punktā šai pieejai, bet es gribētu paturēt šo pieeju noteikumu projektā kopumā, ņemot vērā arī, teiksim, to pieredzi, kas jau ir šobrīd Saeimā attiecībā uz elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumu, attiecībā uz sabiedrisko mediju valdes locekļu atlases kārtību, kur tieši Saeima ir gluži nesen arī nobalsojis par tieši šādu kārtību, ka tātad neatkarīgo ekspertu kopums ir vairākumā salīdzinot ar Nepal P padomus locekļiem. Pulcis kungs. Kolēģis, es tomēr aicinātu tad 10. Ministra kabineta noteikuma punktā pirmajā teikumā palīgi teikt, nevis palīgi teikt, divdabi teicienu, kas sākās ar vārdu nodrošinot un tālāk svītrot. Un es, nu, tomēr ir diezgan liela atšķirība, vai mēs atlasam valdes locekli Latvijas televīzijai vai Rīgas cirkam. Es, nu, lietošu ļoti visu cieņu Rīgas cirkam, bet atbildības ir dažādas un nozara politikas iesaists elementi ir ļoti dažādi. Un nepieciešamība kapitāla daļa turētājiem piedalīties ir ļoti dažāda. Mums ir komersanti, kas strādā tirgu, mums ir komersanti, kas strādā pamatā ar valsts pārvalsts deleģēto funkciju realizāciju, mums ir komersanti, kas strādā ar pat regulatoru ievirzi, un visos šajos komersantos ir ļoti dažādas šīs prasības. Tāpēc es aicinātu pieturēties pie tā regulējuma, kāds ir likumā, un tas ir bez šī divdabi teiciena, bez nodrošinot, ka un attiecīgi precizējot 11. Punktu, un vēl vienreiz es patiešām nesaprotu, kāpēc mums ir jānosaka skaita ziņā, precīzi skaita ziņā, cik ir jābūt neatkarīgiem pārstāvjiem, divi vai trīs. Nevar būt ne viens, ne četri. Nu, kāpēc es nesaprotu šo? Tas ir kaut kāds... No... Es ļaušu vēl citiem ministriem izteikties, un tad Vilku kungs gribētu komentēt. Pirmais bija Linkaišu kungs, tad Reiru kungs, tad Nemiro kungs. Jā, es arī gribēju atbalstīt Pūtas kungu attiecībā par lielāku elastību šajā te 10. Un 11. Punktā. Un tieši balstoties uz to pieredzi, kas mums satiksmes ministrijā ir, arī ar nominācijas komisiju veidošanu kapitāla sabiedrībā, jāsaprot, ir reālā ikdiena arī no otras puses tie neatkarīgie eksperti, viņi jau tā neraujās uz šīm nominācijas komisijām, un mums bija, piemēram, grūti atrast vienu pārstāvi, kurš gribētu startēt nominācijas komisijā tikai tāpēc, ka gan tāpēc, ka šīs te nevalstiskās organizācijas ir viss kaut kādā mērā saistītas ar konkrēto nozaru, un lai nebūtu interešu konfliktu atrast tādu tīru un baltu un pūkainu cilvēku ļoti grūti. Un otrs ir tas, ka tiešām tas ir laika patēriņš, un ja mēs te grasāmies tagad atlasīt daudzas padomas un valdes, nu, kur tad mēs šos cilvēkus tik daudz atradīsim? Mēs aicinātu tomēr uz elastību šajā te 10. 11. Punktā. Ir kungs.
Jā, es ceru, ka šis ir pirmais solis tālākajā ceļā un virzībā par kapitāla daļu pārvaldību. Un tas nozīmē, ka ieceļot šos cilvēkus vai nominējot amatam, tad arī tiek uzņemta kaut kādā veida atbildība par šī uzņēmuma darbu. Ja? Tātad centralizēt pārvaldību un veikt pārvaldību no viena punkta, ja tā varētu teikt. Jo samērā dīvaini ir tā, ka nu, vieni pieņem konkursā un izvērtē un ieliek, un otriem ir jāatbild par darbības rezultātu pēc tam. Es, vai jums tad jautājums būtu iestādē, vai ir izvērtēti visi konkursa rezultāti, kas ir bijuši, un visi tie padomes un valdes locekļi ieceltie centralizēti, un viņu darbības darbs, vai veiksmīgs darbs, vai neveiksmīgs, vai jūs pieļaujat vai atzīstat, ka ir arī bijuši neveiksmīgi konkursi, kur praktiski ir iecelt amatos cilvēki, kuri nespēja nekādā veidā pārvaldīt šo uzņēmumu, kuriem ir ļoti labs CV, bet īstenībā nekādas pieredzes nav. Un pēc tam nozares ministram vai nozares valsts sekretāram ir jāatbild, pilnībā jāuzņemās visa kritika par šī uzņēmuma darbību rezultātiem un vispār. Vai jūs esat veikuši tādu izvērtējumu un pētījumu, un kā šie ieteikumi tātad ir, ja ir tāds pētījums, ir bijis, kā tad šie ieteikumi atspoguļo šī pētījuma rezultātu? Nemīro kungs un tad Vilka kungs. Jā, premjera kungs, ka vēlētos izmantojot iespēju apsveikt Kasparu Roškalnu tiešām atstāšanos amatā. Paldies arī valsts kancelēji par šo te konkursu. Bet atgriežoties pie tēmas, tiešām sastopoties vairāk kārtīgi ar šo te nominācijas komisiju tad veidošanu, es pievienojos absolūti vienkārši teiktajam, ka no sabiedriskā sektora, kur nominācijas komisijās nav paredzēts atalgojums, nevienmēr ir liela atsaucība tur piedalīties. Līdz ar to es arī vēlētos atbalstīt Putskunga priekšlikumu, saglabājot nedaudz elastību, jo īpaši ņemot vērā, ka tagad likuma izmaiņas nosaka mums lielu apmēru padomju izveidošanu, lai varētu tad pārvaldīt vairākas kapitāla sabiedrības, tiešām prasīs arī cilvēku resursu. Paldies. Vilka kungs, lūd. Jā, pēc Vilks, pārsvaru koordinācijas centra vadītājs. Es gribēju uzsvērt, ka nominācijas procesu vispār viņš veidots tādējādi, kad kapitāla turētājs faktiski nominācijas komisijai pasūta atnest kandidātus valdes un padomus locekļiem, un nominācijas komisija izpilda kapitāla turētāju uzdevumu, un ir ekspertu kopums, kas piedāvā kapitāla turētājiem lēmumu pieņemšanai potenciālās valdes locekļus. Parasti tā process, kas ir bijis, piedāvā kapitāla turētājiem vairākus potenciālos kandidātus noteiktā ranžējuma secībā, un kapitāla turētājiem ir izvēle. Jebkurā gadījumā to izvēlās kapitāla turētājs. Nav tā, ka kādi neatkarīgi eksperti izvēlās un nozīmē valdes vai padomus locekli. Par rezultātiem. Kapitāla sabiedrība rezultātu novērtējums tiek veikts katru gadu. To vērtē gan pārsvaru koordinācijas centrs, gan kapitāla daļu turētāji un dod vērtējumu kapitāla sabiedrības darbībai. Attiecībā uz nominācijas procesiem mēs, faktiski veidojot jauno regulējumu, esam ņēmuši vērā to 3 gadu pieredzi, kas ir bijusi nominācijas procesā. Mēs tiešām esam piedalījušies ļoti daudzos nominācijas procesos, un tas galvenais iegums no šīs daļajās centralizācijas būs, ka tie procesi būs vienveidīgi pēc iespējas, pēc vienotiem nosacījumiem, lai nebūtu arī kļūdas šīs atlases procesos saistībā sākot ar teiksim, dalībnieku publiskošanu, kas ir arī dažkārt gadās nejauši visos šīs nominācijas procesos, ka netiek ievērots, teiksim, elementāras loģistikas prasības un cits. Mēs ejam uz to, ka tas process būs centralizēts, bet viņš nebūs tāds, ka to lēmumu pieņems absolūti nominācijas komisija. To jebkurā gadījumā pieņems kapitāla daļa turētājs. Kolēģi, mums ir šajā jautājumā mums ir vienkārši izvēle, vai nu atbalstīt to, kas ir sagatavots, vai Pulciskunga redakcionālo izmaiņu. Un te ir jāuzsver, ka ja var piesaistīt vai piesaistot ārējos ekspertus, tie nav lēmēji, tie cilvēki, kas palīdz nonākt pie
iespējams labāku sastāvu. Man paša pieredze kā akadēmiķim pirms daudziem gadiem Savienotajās valstīs, lai kļūtu par profesoru, tikai citu augstskolu profesori, faktiski tie, kuriem ir balss vairākums lemšanā, kurš ir vai nav kurš profesors, lai nebūtu tā iekšējā ieinteresētība, lai vērtē kolēģi no citām augstskolām. Mans pašs profesors devās, es atceros vienreiz uz konferences uz Zviedriju, mēs kopā devāmies, viņš, lai Upsalas universitātē vērtēt profesoru kandidātus un piedalītos konferencē, es vienkārši, lai piedalītos konferencē. Un tas, man liekas, ko PKC meklē, ir, kā mēs varam, kā samērā maza sabiedrība, meklēt veidus, kā sistēmiski iebūvēt drusku labāk atlases procedūru, kas nav mans brālēnu dēls. Kā bija varbūt pirms gadiem agrā, jūs atceriet, šoferu dēlu vēl ieņēma amatus. Mēs esam ļoti tālu attīstījušies, un tagad jautājums, cik tālu, man liekas, tas, ko Pulces kungs, es saredzu tur lielu leģitimitāti tajā ziņā, kad ir ļoti grūti noteikt konkrētu skaitu. Un ir jautājums no PKC, man, kas ir PKC, ja mēs pieņem to Pulces kungu redakciju, es neizprotu, ka tas ir pretrunā ar garu, ko jūs sakat, bet viņš ļauj drusk pielāgoties, jo varbūt tiešām vienām uzņēmumam ir vieglāk atrast eksperts un citējā ir grūtāk, vai viņi vispār ir maz, vai tas ir kaut kā intuitīvi, ko nevar papīrā noteikumos ierakstīt, tas nav tik būtisks vai tirgus laukumā aktīvs uzņēmums, bet viņš ir pakalpojums sniedzošs uzņēmums. Vai jūs varētu komentēt, jo es... Šī diskusija faktiski ir pa būtību, bet viņa ir diezgan svarīga lieta, kā mēs varam uzlabot atlases procedūru, lai dabūtu pēc iespējas labākos kandidātus. Man liekas, visi ap šo galdu ir tendēti uz to pašu mērķi, tikai kā pareizi ierakstīt. Varbūt jūs varētu mums palīdzēt un varētu iet uz priekšu. Jā, ir paredzēts, ka nominācijas komisiju izveido kapitāla daļu turētājs, respektīvi uz kapitāla daļu turētiem tiek deleģēta pārstāvja no dažādām institūcijām. Šeit noteikumos ieliktā proporcija. Pašreizējā proporcija ir tāda, ka kapitāla daļu turētājs var būt vairākumā šī nominācijas komisijā. Mūsu piedāvājums šo proporciju mainīt, ka respektīvi kapitāla turētājs ir mazākumā šī nominācijas komisijā, bet kapitāla turētājs ir kurā gadījumā pieņem gala lēmumu. Bet nu, ja, ir, mē, ja to Pulces kunga redakcija pieņem, vienkārši svītrojot pēc komata, vai paliek tās proporcijas, kā jūs iecerējāt? Tad paliek izvēles brīvība attiecībā uz proporcijām, kādas ir nominācijas komisijā. Reira kungs. Nav jau problēmas, ierakstam tikai, kurš ir atbildīgs par šo cilvēku. Ja? Jo ļoti teorētiski labi ir, ka mēs varam, tiek piedāvāts saraksts, ir nepieciešams argumentēts noraidījums, un pēc tam katrs ministrs zina, ka jāgaida gads vēl ir, lai būtu jauns konkurss sasaukts. Ja? Vienkārši, nē, mēs varam, problēma ir nosaucēt, kurš būs atbildīgs par šo personu, kurš būs atbildīgs par piedāvātiem kandidātiem, jo mums nav tālāk laika vēl izvērtēt to, ko lielas institūcijas ir vērtējušas. Ja? Nu, skaidrs, ka tas ir problemātiski. Vienkārši, kurš ir atbildīgs? Kurš nesīs atbildību. Tāpēc vai nu pārņemiet visu pārvaldību un atbildat par šo procesu, kas būtu loģiskāk. Ir valstis, kur tiešām kapitāla sabiedrības tiek pārvaldīts centralizēti. Ja? Tagad tā vienu vis tādu procesu nu, mēs nododam institūcijai, jo neusticamies šeit 14 cilvēkiem, kas sēž pie šī galda. Ja? Un pārējo tā tad atbildību visu uz šiem 14 cilvēkiem par tālāko darbu. Ja? Bet es saprotu, un es atvainojos vēl 14 otrā rindā, kas sēž. Bet ja es pareizi saprotu, ka lēmumu pieņem un atbildību līdz ar to kapitāla turētājs ir kurā gadījumā? Kurā gadījumā, bet... Tāpēc ir tā prakse, ka piedāvā vairākus kandidātus nominācijas komisija ranžējumā kapitāla turētājiem. To mēs esam praktizējam 3 gadu garumā jau dažādos nominācijas procesos, jo cita ceļa jau nav atrast labāko kandidātu, tie procesi ir pietiekami atvērti, kandidātu skaits ir ļoti liels. Visos nominācijas procesos ir nominācijas procesi, kuri ir neveiksmīgi, ir nominācijas procesi, kuros kapitāla turētājs nepiekrīt nominācijas komisijas izvēlei, ir ļoti dažādi. Pulces kungs.
Nu, tas, lai man vēsturiskā pozīcija attiecībā uz kapitāla turēšanu Latvijas valstī vienmēr ir bijis tāda, ka mums jāiet uz centralizāciju, bet pilnu centralizāciju. Un es esmu par to, lai vienā īpaši tos komersants, kas darbojas pamatā tirgu, kapitāla daļa turētu pārsvaru koordinācijas centrs, atbildētu par rezultātiem, ziņot valdībai par plānu tā tālāk. Tas, kas attiecās kaut kādas politikas realizāciju, nu, teiksim, nu, kaut kādu konkrētu politiku realizāciju, nu, tur, protams, tas paliek nozara ministrijām. Nu, tāds, es to saucu par Somijas modeli savā galvā, kā visefektīvāko ceļu. Es vienmēr par to esmu bijis daudzus gadus, un šo pozīciju es neesmu mainījis. Mēs šādu lēmumu neesam pieņēmuši, tas, ka tā Saeima nav pieņēmuši šādu lēmumu, un droši vien tas arī prasīja, zinām, diskusiju, lai tādu lēmumu pieņemtu. Tas, kas šobrīd ir pateikts, mums ir faktiski likumā noteikta obligāta procedūra atbilstošo OECD principiem, ka mums ir jāveic nominācija atklātā procesā. Mums ir noteikts, kādēļ, ka ir jāveido nominācija komisijas. Mums noteikts, ka ir jāpiesaista eksperti šim procesam, ko šie noteikumi arī specializē, pasaka, detalizē, kā tad tas notiks. Bet šajos noteikumos ir vienlaikus arī pieliktas lietas, kas ir faktiski vairāk kā detalizācija, bet kaut kādā ziņā iezīmē arī rāmu, ko likumdevējs nav likumā noteicis. Proti, nosakot šo nominācijas komisijas sastāvu veidošanas, pat nevis principu, bet struktūru un to, ka tur ir jābūt vairākumam ne kapitāla daļa turētāju pārstāvjiem un konkrētu skaitu tur vienam vai otram, cik tur ir jābūt no konkrētās grupas. Faktiski, nu, to jau arī kolēģi no pārresoru koordinācijas centra uzsver, viņi visu cieņu kā eksperti, vēlas akcentēt to, ka būtu svarīgi, lai nominācija komisija būtu iespējami neatkarīga no kapitāla daļa turētāja. Acīmredzot, un to jūs premjeru piezīmēt, acīmredzot ar mēķi, nodrošināt tur šoferu dēlu vai brālēnu vai citu nonākšanu padomē, vai valdē, kas ir normāls, leģitīms mērķis. Jautājums, vai tas ir valstī šobrīd aktuāli. Mums ir nu, gandrīz gadu funkcionēja šī valdība. Mums ir diezgan bieži gadījumi bijuši, kad ir bijuši valžu padomju maiņas valsts kapitāla sabiedrībās, un mēs nevaram novērot tādu tendenci, ka mums būtu novērojama problemātika ar šo jautājumu. Un otra lieta ir tāda, ka mēs vienlaikus uzliekam sev tādus ierobežojumus, kurus ir ļoti grūti izpildīt. Mēs ministrija gatavojāmies jautājumam saistībā ar to, ka likuma 1. janvāra stājusies spēkā norma, kas nosaka, ka visām akcijas sabiedrībām ir jādod obligāti padomēm. Un esam sagatavojuši, izsludinājuši konkursu, un tagad notiek atlases. Mums ilgākais process bija neatkarīgo ekspertu piesaist mūsu relatīvi nelielajai akcijas sabiedrībai, kas ir. Kur mēs kopskaitā uzrunājām tūlu pie 10 neatkarīgos ekspertus, lai beigās līdz vienam nonāktu. Jo nav tā, ka masveidā cilvēki raujās īpašos konkursiem, kur viņiem liekas, nu, ka tā kapitāla sabiedrība nav pārāk liela, ko es tur darīšu, un tas prasa laiku, un tā milzīgā plus jau tur ļoti daudz nav. Tāpēc es praktisku apsvērumu vadīts. Labā ticībā tam, ka mēs tomēr uzticamies kapitāla daļa turētājiem, kas galā ir kapitāla turētāja pārstāja vairumā gadījumā ir ministrija valsts sekretāra un manuprāt, kompetenti pilda savus pienākumus. Mēs arī nu, dotu šo elastību, noņemt šo 2 deputēcienu 10. Punktā un attiecīgi precizēt 11. Punktu. Mans aicinājums ir atbalstīt šādu korekciju, jo kopumā noteikumi ir labi un virzības, kuriem ir pareizi. Es, protams, spērtu vēl dažus soļus uz priekšu, bet virzība ir pareiza. Kolēģi, vai ir, es skatos uz ķermeņu valodu, vai ir atbalsts Pulces kunga ierosinājumam, vēl Gerhard kungam? Jā, par tiem neatkarīgiem ekspertiem, cik sapratu, Pulces kungs nevarēja atrast viņus no 10-1. A kā PKC viņus meklēs pēc kādiem kritērijiem? Kapitāla daļa turētājs veidot nominācijas komisiju. Ā, kapitāla daļa turētājs meklēs. Ā, skaidrs, labi. Tātad vai Linkaši? Jā, es arī vēl pāris tomēr apsvērumus. Un jūs tā ļoti skaisti stāstījāt, ka nu, nominācijas komisijas ietiektos kandidātus tā brīvi varēs noraidīt, un tur nekas no tā nerodās. Tomēr anotācijā ļoti skaidri pateikts, ka
noraidīt var tad, ja rodas pamatotas šaubas par izvirzītā kandidāta reputāciju vai arī cita informācija, kas komerclikuma izpratnē uzskatām par svarīgu iemeslu atsaukšanai no amata. Tā nevar būt vispārēja informācija, tātad tur ir jābūt pamatojumam. Mums valsts kapitāla daļa turētājiem būs jānodarbojas ar pamatojumu meklēšanu, lai noraidītu šos kandidātus. Kolēģi, vēlreiz, vai ir atbalsts Pulces kunga redakcijai? Ir. Tātad mēs to jau piekuraģējam. Es arī dzirdēju ap šo galdu no vairākām pusēm tie, kas aktīvi iesaistījās, kad liekas, ka šim ministra kabinetam varētu būt ļoti plašs atbalsts tam, kad PKC turpinātu šo darbu, mēs tiešām centralizēti uzraudzītu mūsu valsts kapitāla sabiedrības profesionālā veidā, arī prasot no šīs te komandas profesionālu atbildību. Jo mēs tagad esam tajā hibrīda situācijā, kur, protams, katrs ministrs ir atbildīgs par savām kapitāla sabiedrībām, veiksmēm, neveiksmēm, labiem un sliktiem kandidātiem. Bet šis ir tāds starpposms faktiski ceļā uz to Reiru kungs. Šeit varētu būt no simtiem padomes locekļu, kas ir patreiz. Ja varētu padomu būt 10 cilvēki šī pārvaldības uzņēmuma padome, kas nodrošinātu visas tās OECD prasības. Un mums būtu ļoti laba ekonomija arī finansiālā ziņā. Gan ekonomiskie rādītāji uzņēmējiem uzlabotos, jo nevajadzētu maksāt praktiski par dažu dienu pavadītu darbu padomes locekļiem mēneša laikā dažas dienas. Ja varbūt kaut kā nespazīst vairākas cilvēks, kur ir pamatā viņa nodarbība lielu uzņēmumu padomas locekļi, kur divas dienas vienā, divas dienas otrā salasās mēnesī labi. Un, protams, privāta kapitāla sabiedrības pat tādas, kas ir viena akcionāra rokās, parasti, ka izaug līdz kaut kādam izmēram maksāt cilvēkiem sēdēt padomē, lai dot labākus padomus, lai varētu gūt labāku peļņu, jo katrs cilvēks, kas ir gudrs, saprot, ka viņam ir ierobežojumi. Un labākas divas galvas gudrākas par vienu. Bet šī filozofiska diskusija, mēs esam vienojušies par Pulces kunga redakciju. Un Reira kungs turpinās. Valsts uzņēmumu un pašvaldības uzņēmumu mērķis nevar būt peļņa. Tā, tagad ir jautājums. Valstī ir kapitāls sabiedrības. Un es domāju, ka mums ir zināms kapitāls sabiedrības, kurā mērķis būtu gūt peļņa. Tas ir jebkurā gadījumā, tas ir gūta peļņa. Ir ļoti dažādi. Tātad šeit es domāju, ka mēs tūlīt mums būs jāatšķirst pirmā kuras ekonomikas grāmatas un jāsāk no gala. Vai vēl ir kāda cita diskusija par šo noteikumu projektu? Vai mēs varam noapaļot, piekureģēt un apstiprināt? Kolēģi, tālāk diskusija nav. Paldies ar šiem koriģējumiem. Mēs precizējam 10. un 11. punktā. 11. punktā nav šī proporcija ielikt iekšā un 10. punktā izslēdzu šo divdabārā. Ja? Pulces kungs, tas atbilst tam, ko jūs teicāt. Ja. Labi, tā arī ir. Paldies, paldies, kolēģi, par iesaistu un, protams, paldies PKC par izstrādi. Virzamies tālāk līdz otrajam jautājumam. Šis ir no ekonomikas ministrijas nokarējuma projekts kārtība, kādā elektroniskās darba uzskaita sistēmas dati sniedzami iekļaušanai vienotajā elektroniskās darba laika uzskaitas databāzē un prasības elektroniskās darba laika uzskaitas sistēmas ārējai drošības pārbaudījuma auditācijas pierakstiem. Viņš iet kopā faktiski trešo jautājumu, kas ir grozījuma kabineta noteikumus numuru 438. Būvniecības informācijas sistēmas noteikumu. Jautājums ir, kādā veidā, kādā regularitātē nodot datus būv objektā. Tā es saprotu to lietas būtību. Nemiro kungs varbūt īsi, ja ir kādi iebildumi, mēs varam viņus mēģināt uzrunāt. Premjer kungs, jau jūs nolasītajā šī ministra kabineta noteikumu projektā ir jau ietverta pati būtība. Jāsaka, ka ministru kabineta noteikumos tiek virzīti gan no finanšu ministrijas, gan no ekonomikas ministrijas puses. Nesaskaņots ir ar būvniecības partnerību, taču ne ekonomikas ministrijas pusē, bet finanšu ministrijas vairāk pusē. Līdz ar to es domāju, ka laikam būtu jāizsakās vairāk partnerībai, kas kam iebilst, un tad finanšu ministrija varētu respondēt uz to sadaļu, kas attiecas uz finanšu ministriju. Paldies. Lūdzu, piesakot. Labdien,
Anna Upena, Latvijas būvniecības partnerība. Jā, mūsu iebildums ir saistīts tieši konkrēti ar 4. nodaļu, kas regulē auditācijas pierakstu veidošanas prasības, un konkrēti mēs iebilstam par 21. un 22. ministra kabineta punktu, kas nosaka jaunu prasību, tehnisku prasību sistēmām, paredzot, kad ir jālieto viens konkrēts tehnoloģisks risinājums, ko sauc par hash blokķēdēm, lai nodrošinātu datu ticamību. Un tādā veidā izslēdzot jebkurus citus informācijas tehnoloģiju risinājumus tehnoloģiskus, kas arī var nodrošināt līdzvērtīgu mērķi datu ticamībā. Un tāpat mēs nepiekrītam arī 21. Punktā noteiktam pienākumam, ka šīs kontrolas ķēdes rezultātā radītos datus katru dienu ir jāiesniedz vienotajā valsts datu bāzē, kas šobrīd tūlīt tiks izveidota. Tātad mēs uzskatām, ka šīs prasības pirmkārt nesamērīgas, un otrkārt tās arī neatbilst un ir pretrunā likumam par nodokļiem un nodevām, kas devis šo deleģējumu. Nozar kā tāda mēs vienmēr esam atbalstījuši elektronisko darba laiku uzskaiti ieviešanu būvlaukumos, bet nu skaidrs, ka tas jau šobrīd rada lielus izdevumus pašiem būvniekiem, un šāda blokķēža ieviešana būtībā radītu vēl papildus līdzekļus, kas mērāmi no dažiem tūkstošiem līdz dažiem desmitiem tūkstošu eiro, un kā zināms, no šī gada šīs pienākums būs jāattiecina arī uz visiem ne tikai lielajiem objektiem, bet arī mazākiem objektiem virs 350 tūkstošiem eiro. Respektīvi, šis izmaksu novērtējums anotācijā vispār nav sniegts, un mēs lūdzam šīs izmaksas ņemt vērā un novērtēt, kā arī mēs uzskatām, ka šī prasība ir nesamērīga pret šo sasniedzamo mērķi, jo EDLUS elektroniskā darba laika uzskaite nav nodokļu uzskaites rīks. Nu, kā piemēram, kasas aparāti neizsniedz čeku, skaidrs, kad nav čeka, nav nodokļu nomaksāt. Šis ir tikai uzrāda būvlaukumā pavadīto darbinieka laiku, ieskaitot visus pārtraukumus, neskaitot ārpus būvlaukuma nostrādāto laiku, un ir kā palīgi rīks, ko uztur pati nozare, pagādājot papildus datus valsts ieņēmumu dienestam, lai tas spētu efektīvāk veikt tirgus uzraudzību. Un tā to uztver arī Skandināvijas valstīs, ko mēs esam pārņēmuši šo pieredzi. Ļoti svarīgi, ka šo vasaru, es atnojos pagājušu vasaru, 19. Gada vasarā, Saeima pieņēma likumu, nosakot jaunas, stingras prasības pašām elektroniskā darba laika uzskaites sistēmām. Tās tagad tikai tiek ieviestas. Tāpat tās arī nosaka, ka no šī gada jūnija visas sistēmām ir jānodrošina ārējais drošības audits, kas būtībā apliecina, sistēma ir droša, ticami dati vai nav. Respektīvi, šī sistēma tāpat nu pat decembrī tikai pieņēma sodus, ko vispār iespējams piemērot, ja ir kādi pārkāpumi. Līdz šim sodu vispār nav par elektronisko darba laiku uzskaits pārkāpumiem. Mēs aicinātu vispirms novērtēt ieviest šīs prasības, un tad skatīties, lai arī valsts ieņēmuma dienestam ir iespējams piemērot sankcijas, ja ir kādi pārkāpumi, un tikai tad skatīties, vai ir kādas problēmas, un vai tiešām ir nepieciešams jaunas, konkrētas tehnoloģiskas prasības piemērot sistēmām, kas tirgū jau ir 2 gadus. Un visbeidzot, mums liekas, ka tas tiešām ir pretrunā likumam, kas uzliek pienākumu, kad katru dienu kaut kādi dati ir jāsniedz vienotā valsts sistēmā, jo būtībā tas ir nevien nesamērīgs no tādai privāta persona uzlikta pienākuma, bet arī likums skaidri nosaka, kādi dati ir jāreģistrē, kādi dati, tie ir darbinieka ieiešanas, iziešanas laiki, ir jānodot šajā vienotajā datu bāzē, un ir skaidri pateikts, ka auditācijas pieraksti ir izņēmums, un tie nav jānodot vienotajā datu bāzē. Paldies! Paldies, faktiski šis ir viens diezgan būtisks iebildums. Tas nav par to, ka redakcija kaut ko mainīt vai kaut kādu intervālu mainīt, bet par to, ka iespējams tas, ko no jūs no asociācijas viedokļa sakat, ka jūsuprāt šeit valsts vienkārši pazaudējusi samēru un pras no privātā sektora to, ko nevajadzētu prasīt. Tas ir nopietns pārmetums. Es nezinu, vai jums ir vai nav taisnība, bet es domāju, ka mums ir ļoti no svara izprast, vai tā ir vai tā nav, jo es šaubos, ka jebkurš ap šī galda, nerunāju par mūsu iestādēm, bet ap šī galda tas mērķis jau nebūtu apgrūtināt, tas mērķis būtu ieviest kārtību. Tas, ko jūs sakat no asociācijas puses, ir, ka nu pat tā stājās spēkā normas un arī
nu, sodi, un tā sistēma, tā esot, teiksim, tā jau līdz šī iecerētā sistēma tikai tagad tiek uzstādīta, un tagad jau valsts steidzās uz priekšu jau ar nākamajām prasībām, ka pirmās prasības vēl nav līdz galam iedzīvinātas. Es saprotu, tā ir tā pamata sūdzība. Es intuitīvi esmu ļoti dzirdīgs uz šādu sūdzību, un es labprāt dzirdēt pret argumentu, kāpēc asociācija šajā gadījumā nav taisnība, un kāpēc mums kā valstī ir jāiet uz priekšu un jāturpina prasīt vēl un vēl. Tātad lūdzu, kurš argumentēs, kāpēc šie noteikumi šādā formā šobrīd ir tiešām nepieciešama, kāpēc asociācija, mūsu cilvēki, kuri maksā nodokļus, kāpēc viņiem nav šeit nekādas taisnības? Labdien, Jana Saumiņa, Finanšu ministrija, valsts sektāra vietniece nodokļu administrēšanas jautājumos. Elektroniskā darba laika uzskaites sistēma tiešām vienošanās bija 17. Gadā, kad divus gadus mēs mācīsimies viņu lietot un skatīsimies, kas notiek. Valsts ieņēmuma dienas arī ministru kabinetā bija iesniedz ziņojumus par to, kāda ir situācija vispār ar elektroniskā darba laika uzskaites sistēmas lietošanu, gan to, kādas dažādas lietas ir atklātas šajās sistēmās. Un diskutējot dažādos formātos, tai skaitā arī Saeimā, arī pati būvniecības nozare pateica, ka nav pareizi, kad ir dažādas nekontrolētas sistēmas, ka ir jābūt šīm sistēmām visām drošām, un viens no šiem te veidiem, kā pārliecināties, ka sistēmām ir pietiekama drošība ne tikai attiecībā uz personas datiem, bet arī uz to, kas tiek uzkrāts, ir šīs te sistēmas auditācijas veikšana. Tad varbūt noskaidrosim šo vai pretrunu, es nedzirdēju pretrunu no jums par šo punktu. Tik tālu visu saskaņojumu auditācijas pieredzēm. Jā, tātad šeit visi piekrīt. Labi, tik tālu visi piekrīt. Lūdzu tālāk. Tālākais jautājums ir par auditācijas pierakstu veidošanu, uzglabāšanu un izsniegšanu. Un šeit ir dažādi šie te viedokļi. Mūsu ieskatā deleģējums ministru kabinetam neaizliedz, jo viņš paredz arī izsniegšanu, kas varbūt arī viens dienas nodošana datubāzē kopējā, jo šādu pierakstu auditācijas pierakstu veidošanu un attiecīgi tā vienīgā prasība, par ko šobrīd ir lielā diskusija, ka dienas beigās tiek veidot kontrola summa no audita pierakstiem. Tas nozīmē, ar nākamo dienu vēl pieskaitās un izveidojas tāda blokķēde. Lai šādu blokķēdi mēģinātu pēc tam grozīt vai mainīt, kā bieži, piemēram, šeit arī bija piesaukt kasas aparāti un tā tālāk, ko parasti darīt dzēsa dats un dažādas lietas, šādas blokķēdes ieviešana mazina iespējas vispār dzēst. Un es saprotu, tātad no valsts iestādes viedokļa jūs aizvien esat pārliecībā, ka visi cauri mēs esam tik negodīga sabiedrība, ka ja katru dienu nenodot datus, tad beigās šmaukšies šāvaitā. Un tātad jānodot katru dienu. Nevar uzticēties vai nevar prasīt, bet ir, nu kā saka, katru dienu un āmen. Tā jūs sakat. Es saku, ka tādas kontrolas summas izveidošana, bet ja viņu nenodot katru dienu, tas nozīmē, ka arī šādu kontrolas summas... Es saprotu, ja nenodot katru dienu, tad šmaucās. Nu, tā jūs sakat. Labi. Kas ir jūs asociācijas atbild par šo? Kāpēc vai kā varētu valsts skolu pārliecību, ka nešmaucās? Jā, tad mūsu iebildums ir tieši konkrēti par šo blokķēdes veidošanu un gala kontrolas summas nodošanu katru dienu. Tam dēļ, kad tas nav, jā, tas ir viens no blokķēdes, ir viens no mehānismiem, instrumentiem tehnoloģiskiem, kā nodrošināt, veicināt datu ticamību, bet tirgu ir arī citi. Piemēram, datus var turēt dažādos savstarpēji neatkarīgos datu centros, to ir arī citas monitoringa tirgu pieejamas sistēmas, kuru nosaukumus droši vien šobrīd neminēšu, bet kas arī nodrošina līdzīgu šo datu ticamību. Pie tam ļoti svarīgi ir, ka Saeim pieņēma šo lēmumu, ka no nākamā gada visām sistēmām būs jābūt auditāri, ārējais drošības audits būs jāveic, kas tad arī pateiks, vai šīs sistēmas, tas izvēlētais risinājums ir pietiekami droši vai nav pietiekami droši. Mūsu pretenzijas ir to, ka visām sistēmām absolūti ir jālieto viens konkrēts risinājums, nepieļaujot kaut kādu citas iespējas nodrošināt un pierādīt datu ticamību, kas ir iespējams un sasniedz tieši tādu pašu mērķi. Pulces kungs un Tarnimīro kungs. Nu, kolēģi, es faktiski sadzirdu divus dažādus argumentus, ja mēs tā pareizi klausos. Tad
labojiet, ja tā nav. Viens ir patiešām konkrētais sagatavotais ministra kabineta noteikuma punkts, 21. Paredz, un pēc tam vēl vairākas reizes paredz noteiktu tehnoloģisku risinājumu izvēli, hash blokķēdes izvēli, elektroniskā darblaika uzskaits sistēmās. Un es gribētu šajā jautājumā piekrist Latvijas būvuzņēmēju partnerībai, lai noteikti privātu personām saistošu normu. To nevar izdarīt ministra kabineta noteikumos. Tas ir jādara likumā. Ja mēs nosakam vienu konkrētu tehnoloģiju, varbūt ir kaut kādi argumenti, kāpēc tieši viena ir vajadzīga. Es negribu iedziļināties tehnoloģiskās niansēs. Bet tam ir jābūt rakstītam likumā un konkrēti likumā par nodokļiem un nodevām. Es lasu šobrīd attiecīgi 110. Pantu. Ir faktiski vienkārši izlikts formulējums, ka jānodrošina elektroniskā darblaika uzskaita sistēma, kas tiek auditēta, un tur ir konkrēti prasījis, bet ir, mēs esam ar likumu noteikuši pieļāvuši dažādu tehnoloģiju lietošanu, un ministra kabinets nevar sašaurināt likuma deleģējumu, un es stingri pie šī jautājuma, pie šādas pozīcijas pieturētos un atbalstīt būvuzņēmēju partneri šajā jautājumā. Savukārt attiecībā uz ikdienā nododamo jautājumu, tas ir brīvāk lemjams jautājums, cik bieži ir jānodod, jo tātad arī šajā likumā ir attiecīgi 110. Panta pirmā daļā ir vienkārši teikts, ka sistēmā jānodrošina data glabāšana, lai nodotu minētos datus iekļaušanai vienotajā šajā datu bāzē, un nav noteikts ne biežums, ne darbības modelis, un šo jautājumu var kabinets regulēt, un ja ekonomikas ministrija uzskata, ka tam ir nepieciešams kaut kāds politikas veidošanas nolūkā, ka ir katru dienu jāsaņem šie dati, es neredzu pamatu iebilst. Ja ir droši vien kaut kāda politiska apsvēruma, kas to dara, vai tas rada papildus slogu, es negribētu tam ticēt, elektroniskā darblaika uzskaita sistēma, tā ir IT sistēma, vienkārši tas ir programmēšanas uzdevums, jā, tie droši vien ir izdevumi, un tur gan es gribētu piekrist, ka šādos gadījumos nozare ministrijai jānovērtē arī sektoram radušais izdevumu šādu normu ieviešanā, un ja ir izdevumi, lai pārprogrammētu sistēmas, tad tie ir jānovērtē. Un anotācijā jāiekļauj. Nu, tas ir tāda vispārēja prasība. Tāpēc es atbalstītu jautājumu attiecībā uz to, ka mēs svītrot no ministra kabineta noteikuma punktu atsauc uz konkrētu tehnoloģiju, blokķēdes hash tehnoloģiju kā obligāti lietojumu. Šāda norma likumā nav, un ja ekonomikas ministrija vai finanšu ministrija vēlas šādas izmaiņas veikt, tad ir jālabo likums. Un ja ir pamatojums, valdība to var izskatīt un šādu likuma projektu grozīt, virzīt. Bet ar MK noteikumu pamatu šādu jautājumu negrozīt savu attiecībā uz to daļu, kas attiecās uz uzskaitu, ja ir argumenti, kāpēc ir jādod vienreiz dienā, man nav nekāda iebilduma pret to, lai tas arī paliek, likums to arī pieļauj. Nemiro kungs. Jā, nu man drīzāk ir tāds jautājums klātesošiem, tiešām pirms mēs gatavojamies sēdēt, tad bija tiešām man norādīts uz to, ka izmaiņas ir 10 minūšu jautājums un neprasni liels izdevums. Man ir jautājums tiešām, nu, faktiski, kad virzās uz šo digitalizācijas procesu mūsu valsts pārvaldē, arī, piemēram, Būvniecības valsts informācijas sistēma šobrīd jau no 1. Janvāra ir digitāla un tur ir ļoti daudz ieguvumu. Blokķēžu tehnoloģija pēc paša savu principa nosaka to, ka dati tiek glabāti faktiski šajā sistēmā online un līdz ar to tie nav kādā veidā koriģējumi. Un jautājums tad tiešām, ko tas nozīmē uzņēmējiem pielāgot šādu sistēmu un tad otrs jautājums varbūt būt šajā gadījumā, par ko tad īsti ir tā baža, kāpēc šāda sistēma būtu jāievieš? Nu, tieši šajā jautājumā. Kāpēc šī sistēma? Jā, tātad svarīgi ir tas, ka būvnieki lieto dažādas sistēmas, nevis vienu sistēmu. Vienai iespējams to ir viegli nodrošināt, vienai varbūt jau tās kaut kā ir tāds nodrošināts, kā citām sistēmām tas var būt tehnoloģiski sarežģīti. Sarežģītība saistās gan ar to, ka ir jāiegādājas gan šī jaunā
tehnoloģiskā programmatūra, kas vispār nodrošina. Tāpat ir jānodrošina, kad ir veikta šī sasaiste ar valsts vienoto datu bāzi, konkrētu datu ikdienas sūtīšana, nepārtraukts online monitorings, respektīvi šie visi atkarībā no tā, cik lielas ir sistēmas, cik dažādas tās sistēmas, tās izmaksāt var līdz pat 50-60 tūkstošiem eiro šādu ieviešanu. Var izmaksāt mazāk, un, kā jūs teicu, ir dažas sistēmas, kur jau tas arī pastāv. Tomēr ir tirgu arī citi instrumenti, tā pati datu glabāšana neatkarīgos datu nesējus, ko izmanto valsts informācijas sistēmas pašas, piemēram. Un kādēļ šāds risinājums netiek uzskatīts par pietiekamu drošu, ko pašas valsts pārvaldes iestādes lieto, arī kā drošu ticamu datu turēšanu, nesagrozot sistēmas. Papildus tam šobrīd mums ir arī būtu jautājums par šiem pārkāpumiem. Ja šobrīd, kā valsts ieņēmuma dienests ir minējis, ir konstatēti pārkāpumi, tad mūsuprāt svarīgāk ir noteikt, lai jau esošās sistēmas atbilst jau esošajām prasībām, nevis uzlikt jaunas prasības un būtībā, par ko maksās tieši šie godprātīgie uzņēmumi, kuri jā, visu nodrošinās, visu ieviešīs, jā, tehnoloģiski tas ir izdarāms, bet tas viss maksā un par to atbild būvnieks. Neatbildāts jautājums ir, kas notiek, ja vienu šo dienu šī kontrola summa netiek nosūtīta vai divas dienas netiek nosūtītas. Kas notiek? Atbildība ir būvniekam. Sistēmas izstrādātājiem nav nekādas atbildības pēc likuma. Sveicināti, ministri kungi. Tātad attiecībā par šo te formulējumu par tehnoloģiju izmantošanu, tātad ar varam saskaņotais formulējums MK noteikumos paredz to, ka mēs vainu izmantojam šo hash metodiku vai citu risinājumu, kas nodrošina aizsardzības risinājumu pret neatļautu tīšu vai netīšu datu maiņas grozīšanu, bojāšanu, iznīcināšanu un tā tālāk. Tātad MK noteikumi paredz, ka mēs varam izmantot šīs te hash formulas vai citu mehānismu. Ņemot vērā šādu brīvu formulējumu MK noteikumos, mēs pieturamies pie prasības, ka sistēmas ir jāauditē reizi divos gados, lai mēs varētu pārliecināties, vai tiešām tās citas metodes nodrošina to, ko nodrošina pēc būtības hash algoritmu. Tātad tas ir attiecībā par šo te tehnoloģisko lietu. Punkts 1, punkts 2 – šādas metodikas. Normālās IT sistēmās izmanto pašas pa sevi sistēmas iekšienē tikai tāpēc, lai pārliecinātos par datu integritāti. Tā nav nekāda kosmiska prasība. Šie te hash algoritmi ir apgrozībā vairāk kā 40 gadus, jebkurš programmētājs, kas nāk no skolas sola, māk uzprogrammēt programmas gabaliņus, kas viņus realizē, pārbauda un tā tālāk. Tā kā, ja mēs runājam šeit par potenciālām izmaksām, anotācijā mēs esam ievietojuši savu novērtējumu, tas ir, es teiktu, atkarīgs tiešām no tā piegādātā izvēles. Ja piegādātājs nav spējīgs to izdarīt lētāk, tad es ieteiktu pārskatīt. Pulcis kungs. Kolēģi, vienkārši es atkārtošu vēl vienreiz. Izlasiet lūdzu likumu par nodokļiem un nodevām 110. Panta pirmo daļu, kur ir noteikts, kāda ir. Tās ir prasības, ko likumdevējs ir privātai personai izvirzījis. Vienlaicīgi likumdevējs deleģējis ministru kabinetam izstrādāt noteikumus, nosakot auditācijas pierakstu veidošanas un uzglabāšanas kārtību. Vēl vienreiz. Tātad ir noteikta kārtība. Izvirzīt konkrētas tehnoloģijas prasības nevar. Tad ir jānosaka likumā tās. Vai piedodiet, ir rakstīts, jums ir rakstīts, kādam ir jābūt auditācijā arī noteikts prasības pirmajā daļā. Es varbūt drīkst iekomentēt Kārlis Dorba, LMT pārstāvs. Šodien paužģinu LMT gan likts viedokli saistībā ar to. Tā nav tehnoloģija, tā ir varbūt tehniski izteikšos tik vienkārši kā WhatsAppā nosūtīt dienas beigās vienu summu, cik svar auditācija. To var uztaisīt dažādos griezumos un to var izdarīt. Mēs esam patērējuši daudz vairāk, runājot par to, vai to darīt vai ne, nekā izdarīt. Tas prasīja programmētājiem pāris stundas. Tāpēc no mūsu skatu punktu tas ir darāms, jo tas mazais solis spers uz priekšu mums iespēja pārliecināties, ka dati tiešām ir ar kārtu lielāk uzticama. Tas tiešām ir tik vienkārši. Kā mēs to izpildām, kā tas programmētājs, tas ir atkarīgs no viņiem, bet tas ir vienkārši darāms.
Es tomēr gribētu vēlreiz uzsvērt, ka tas tiešām ir pretrunā likuma deleģējumam, jo Saeimas komisija, lemjot par šo deleģējumu, būtībā nevarēja vienoties par vienu teikumu, ko saglabāt auditācijas pierakstos. Tagad tas viens teikums ir izvērties, un ka kaut ko tika deleģēts ministru kabinetam noteikt, ko tieši saglabāt un kā veidot šos auditācijas pierakstus. Un visas tehniskās prasības, kā ministra kungs pareizi saka, ir noteiktas likumā, tādēļ vienošanās, gāja diskusijas, ka varbūt ir jāpārnes tehniskās prasības visas uz noteikumiem, bet vienošanās uzbūve ir tāda, ka viss tiek noteikts likumā. Un tas, kas ir šis viens teikums, šobrīd ir pārvērties jā, visā ceturtajā nodaļā, kas ir ļoti detalizētas tehnoloģiskas prasības pēc būtības, kur visam pārējiem mēs varam piekrist, tomēr šis mums liekas pārāk, kas ir pārāk ierobežojošs un jā, izmaksu prasošs, jo vairāk ar elektroniskā darba laika uzskaita šobrīd attieksies arī uz tādām lauksaimniecības siltumnīcas būves, lielām privātu mājām, viesu mājām, kas nav vairs lielie objekti virs 1 miljona. Protams, elektroniskā darba laika uzskaita ir jānodrošina, bet tā var tikt nodrošināt arī samērīgākiem līdzekļiem. Un mēs šobrīd neredzam pierādījumu tam, ka tas nedarbotos. Jankungs. Sakiet, lūdzu, vai šādu, jūs teicāt 50 vai mazāk, vairāk tūkstoši, jā, šī tehnoloģija ieviešana, vai tas savā veidā arī, nu teiksim, ir kavējošs faktors, lai jauns mazs vai vidējs uzņēmums, teiksim, nu, lai vispār atvērtu jaunu uzņēmumu kā tādu. Nu, ja, piemēram, kāds vēlas uzsākt komercdarbību būvniecībā, skaidrs, ka viņš plāno, nu, piemēram, 350 vai varbūt sākotnēji 400 tūkstoši eiro apgrozījumu. Vai uz mazu apgrozījumu rēķinu, teiksim, šī tehnoloģija ieviešana tomēr vispār pat attur no uzņēmuma atvēršanas? Nu, es tādu, ja jūs sapratāt man jautājumu. Uzņēmuma atvēršana skaidrs, ka būvniecībā ir jāuzkrai zinām pieredze, lai varētu par simtiem tūkstošu miljoniem veikt būvdarbus. Bet jebkurā gadījumā, jā, tieši tā, tas ir nozīmīgs čērslis uzņēmēju darbībai, jo tas rada papildus izmaksas būvdarbiem arī. Un runājot par ēnu ekonomiku, kas ir visa šī mērķis un patiesībā, kas mēs tā, nu, tomēr aicinu atgriezties pie tā sākotnējā mērķa, kas iet komplektā ar ģenerālu vienošanos, kas ir pašas nozars aicināti mehānismi, kā apkarot ēnu ekonomikas būvniecībā, tad nu pat kā no būtībā 3. Novembra stājās spēkā ģenerālu vienošanās, kas strādā kopā ar elektronisko darba laiku uzskaiti un kopā var tikai gūt šos ēnu iegūmus ēnu ekonomikas mazināšanai, tad pēdējā ceturksnī ir ļoti strauši novērojums pēc centrālās statistikas datiem pieaugums darbinieku atalgojuma izmaksām, kas nozīmē, ka šī ģenerāla vienošanās ar elektronisko darba laiku uzskaita šobrīd viennozīmīgi dod jau šo efektu. To mēs redzēsim lielāku tieši vēlāk, bet līdz ko parādījās šī ģenerāla vienošanās minimālā alga, mēs arī redzam, kā legāli uzrādās darbinieku atalgojums. Eira kungs. Jā, es te par to uzņēmumu darbības uzsākšanu un lielām izmaksām, nu, liels celtnis, kas būvē debesskrāpus, maksā milzīgu naudu, un neviens uzņēmums nevarētu viņu nopirkt un būvēt sev šo te debesskrāpi. Izīrē parasti, vai ne? Varat šeit izīrēt, taču mums īres tirgus darbojas. Es domāju, ka arī sistēmas tāpat var izīrēt, arī uzskaitas sistēmas var izīrēt un viss pārējās. Tā kā jautājums par to, vai šāda sistēma apgrūtina jaunu uzņēmē rašanos, es domāju, ka viņš nav pēc būtības atbildāms. Bet jautājumi par šim te uzskaitas sistēmām nu, vienkārši rada neizpratni arī tas, ka pamatā visam ģenerāla vienošanai bija tieši tas, ka būv uzņēmējs solīja, ka būs šī darba uzskaita elektroniskā. Pēc tam, ja mēs atceramies, varbūt janvārī, februārī vai varbūt iepriekšējās valdības beigās bija ļoti liels diskusijas, ka tiem uzņēmējiem, kas ir labi, tomēr neievieš šo elektronisko sistēmu, kas nāca tieši no pašiem būvniekiem. Ja? Tātad jau pamatu tam, par ko mēs vienojamies, sāka graut. Jo praktiski mums šeit ir nepieciešama skaidra uzskaita, skaidrs uzskaits vešana. Es nezinu, nevaru komentēt par tiem veidiem, kā to darīt, bet ja man pasaka, ka dienas beigās enter, ja, nospiest podziņi ir dārgi un izmaksā ļoti daudz, es tam neticu. Tātad, ja vajag sagrozīt datus vai vajag manipulēt, tad tiešām vajadzīgs laiks, lai sagatavotos, lai tos datus pamainītu. Bet katras dienas beigās nospiest enter un aizsūtīt to
datus, viss tas ir visvienkāršākais un visdrošākais veids, kā uzņēmējiem vispār vienkārši justies bez problēmām, bez apdraudējuma. Vienkārši katras dienas beigās to, kas ir, neapstrādājot, enter, nospiež un aizsūta. Un tad ir miers visiem un miegs labs ir un nav nekādas problēmas un nav jādomā par to, kas sagrozīts, kas nav sagrozīts, kāds sagrozīts, kādā veidā ir. Es gribētu vērst uzmanību, ka šobrīd tiešām tirgu lielākā daļā sistēmas tiek izīrētas, nevis paši būvnieki. Ir būvnieki, kas paši arī iekšējas sistēmas izveido, bet atbildība ir būvniekam. Sodi par neatbilstošiem mezlusiem ir ieviesti, nav ieviesti, tiek paredzēti nākotnē līdz 100 tūkstošiem eiro. Tas nenozīmē tikai to, ka pilnībā uzticamībākā sistēma, tas nozīmē konkrētas štata vienības izveidot, tas nozīmē papildus resursu patstāvīgi veikt monitoringu, lai tiešām šie dati arī tiek iesniegt, lai visi arī darbinieki reģistrējās papildus disciplīnu. Tās ir lielas izmaksas, kas jau šobrīd tiek nodrošinātas, un tas, ko mēs sakām, kad ar šajām izmaksām jau ir gana papildus izmaksas, un šī prasība neko nenodot, jo patiesībā valsts ieņēmuma dienas izpratnē nedrīkst raksties apziņa, ka šī tagad blokķēžu sistēma radīs kaut kādas absolūti drošas sistēmas, kuras vispār nevarēs notikt nekādas krāpnieciskas darbības un nebūs jāiet pārbaudēs. Nē, valsts ieņēmuma dienestam ir jāturpina iet pārbaudēs, jābauda sistēmas uz vietas, un tas ir galvenais instruments, kā arī nodrošināt, ir vai nav krāpnieciskas darbības, nevis katru reizi tikai jaunas prasības ieviest. Tomēr es gribētu atgriezties, ka Saeima tieši šī iemesla vasarā jau noteica konkrētas prasības. Sistēmai jābūt pieejamai 96% vispār pieejamā diennakts laika, pie cauru mēnesi. Sistēmā nedrīkst ieviest nekādas programmatūras, kas veic automātiskas darbības, nedrīkst labot konkrētus datus, vai ja labo konkrēta procedūra, kā to dara. Tas viss likumā tehnoloģiski jau ir aprakstīts. Tamdēļ mēs uzskatām, ka šī prasība ir lieka, nesamērīga un nedos papildus iegūmu, ko valsts ieņēmuma dienas varbūt cer iegūt pret to, kas jau šobrīd ir noteikts. Es varu mazliet par tām izmaksām, lai būtu skaidrība. Viena daļa izmaksu, protams, ir kad tev ir kā būvniekam jāizmanto elektroniskā darba laika uzskaita. Un to, diemžēl, tas ir atkarīgs, vai pats būvnieks ir izveidojis sistēmu, vai viņš izīrē no kāda IT uzņēmuma, kas to ir izveidojis. Tur attiecīgi tad ir izvēles iespēja, kā tu pats sajūti, kas ir lētākais variants. Otras izmaksas, kas ir šīs te par auditācijas pierakstu veidošanu un kontrolas summu nodošanu, tas pēc būtības ir vienreizējs pasākums, lai tā sistēma šos auditācijas pierakstus veidotu patiesus, un mums būtu pārliecība, ka tie auditācijas pieraksti ir patiesi. Un šeit tad ir jautājums, vai, ja mums atsevišķi IT kompānija eksperti saka, ka tas nav nesamērīga prasība, tai skaitā vairākās sistēmās tas jau notiek automātiski, kāpēc šāda padošana ir uzskatāma par nesamērīgu slogu. Turklāt te tika sajaukts par sodiem arī mazliet galva, Jā, par sodiem ir uzlikts sods par darba laika uzskaitas sistēmas neizmantošanu, nepilnīgu izmantošanu vai vispār darbiniekiem noteikta atbildība. Nekur likumā par nodokļiem un nodavām piedāvājumā nav bijis par kontrolu summu nenodošanu sods šobrīd. Man ir viens jautājums, es izteikšu, kas man nepatīk šajā diskusijā. Man šajā diskusijā viņš iznāk tā, ka valsts pārvalda pret uzņēmējiem kaut kā, nu tā kā viens pret otru. Un tas pēc savas dziļākās būtības nav pareizi, jo valsts, jebkur valsts var funkcionēt tikai kaut kādā sadarbībā. Kas man dar bažīgi, un man ir jautājums valsts pārvaldes pārstāvjiem. Tas, ko asociācijas cilvēks, vai jūs pārstāvis atcerēties, jūs vārdus jau piemirs, ko jūs sakat, vai ko viņa teica, ir, ka neseni pieņemti kaut kādi noteikumi, kur vēl nav praksē iedzīvinājušies. Un tagad tūlīt ir nākamajiem. Ja tā ir, pirmais, vai tā ir? Ja tā ir, tad kāpēc mēs šobrīd gribam šādas noteikumus grozīt? Varbūt mums vajadzētu, teiksim, atstāt pusgadu, redzēt, kādas ir nepilnības, un tad varbūt vairāk tādā vienošanās karā, jo te kaut kas man nesaiet kopā. Kaut ko es neizprotu, kāds ap šo galdu vai no klātesošiem nesaka līdz galam.
Jo es neizprotu, kur ir īstā problēma, bet es izprotu to, kad asociācija uztver, ka valsts pārvalde prasa no viņiem, un tā kā parasti uzņēmēji darbībā tie, kas ir likuma paklausīgi, izjūt vissmagāk jebkuru maiņu, viņi jau vienreiz ir ieviesuši, tagad vēlreiz kaut ko ieviesīs, un viņi visu laiku grib būt labi. Tajā pašā laikā, ka valsts pārvalde cīnās negodīgajiem, bet tā izmaksa uznāk uz godīgo pleciem. Un man liekas, šis ir tas, no kā mums vajag izvairīties. Un tāpēc šeit es esmu drusku bažīgs, ka ne ap politisko galdu, bet ap pārvaldes pārstāvu puses es tādu, nu, cīņu kaut kā nolasu no tā. Varbūt tas nav pareizi, bet es nolasu tādu agresīvu cīņu pret šiem drausmīgiem cilvēkiem, bet tie drausmīgie cilvēki tie vienīgie, kas maksā nodokļus. Jo tie ir privātais, tas ir privātais sektors. Mums jādomā, kā strādāt ar privātā sektoru, nevis kā tikai pret viņu. Un tāpēc man ir lielas bažas, Pulzes kungs. Kolēģis, es, man šķiet, ka reizēm ir arī piekrītot premjeram tajā jautājumā, reizēm vienkārši ir jāpakāpjas vienu soli atpakaļ un jāpastās uz jautājumu, nevis uz to, ka mums ir kaut kāds līnijs, kas mums obligāti jāizstāv, bet ir lietas, par ko mums kopā jāvienojas. Es atkal paralēli noteikti diskusiju, beidzot visus noteikumus var palasīt, ko jūs esat sastrādājuši. Paldies ekonomikas ministrijai par sagatavotiem dokumentiem. Nu, piemēram, tas pats 21. Punkts, par ko ir diskusija. Nu, pieņemsim mēs tajā otrajā teikumā, kas sākās ar vārdu, lai nodrošinātu. Ja? Ja mēs izņemtu pirmo divu debi teicienu ārā, izmantojot blokķēdes vai lalalalā risinājumu, bet tikai atstāt otro divu debi teicienu, sākās var nodrošinot. Mēs sasniegt tieši to pašu mērķi, jo tehnoloģiski, piedodiet lūdzu, tehnoloģiski viņiem būtu jāpierāda tas, ka viņi tāda auditācija nodrošina, ka tiek nodrošināta aizsardzība risinājumiem par tīšu vai netīšu datu maiņu, grozīšanu, bojāšanu, iznīcināšanu, pasliktināšanu, aizklāšanu vai informācijas ievadīšanu. Tas tiktu, rezultāts tiktu sasniegts, bet mēs iekļautos tajā likuma regulējumā, kāds mums ir. Tad mēs skatāmies šī punkta pēdējo daļu, tad mums faktiski nebūtu nepieciešams 21.1 un 21.2, jo tā ir vienkārši konkrēts lokķēdes, es saprotu, standarts kaut kāds, kas ir pieminēts, atsauc, ja ieraksta kontrols, un mums izmanto lokķēdes metodu, tas nebūtu viss nepieciešams šī daļa. Un attiecīgi 22. Punktā atkal, ja mēs izņemt ārā otrajā teikumā šo divdabu teicienu, mēs nemainām vispār normas saturu. Viņš paliek tāds pats. Saturs tāds pats. Ja ir, ja vēl vienreiz, es izlasīju arī anotāciju, ja ir aizdomas par to, vai pārbaužu dati ir pierādījuši, ka funkcionējošas šajā periodā, divus gadus funkcionējušās, elektroniskās darblaika uzskaites sistēmas nodrošina krāpšanu, tad piedodiet, kolēģi, tas ir jāraksta anotācijā. Jāmin gadījumi, jānorāda, kā tie gadījumi ir bijuši. Ja mēs regulējam, jo man ir tiešām aizdomas, ka šis ir pārregulējuma gadījums, kur mums ir pārregulējuma gadījums. Nevis jautājums, mēs mērķi gribam sasniegt, vai nav netīšu tur, tīšu vai netīšu datu maiņa grozīšana. Tad mēs to ierakstam, bet papildus tam vēl uzliekam pa virsu putukrējumu kūkai, vēl lai padrošo būtu. Tāpēc mans ieteikums ir, ja mēs varam šodien uz vietas par to vienoties, izņemt ārā attiecīgi 21. Punkta otrajā teikumā pirmo divdabu teicienu, sākās ar vārdu izmantojot attiecīgi arī pēdējo teikumu šajā punktā ar abiem apakšpunktiem un 22. Punktā arī otrajā teikumā divdabu teicienu. Un, manuprāt, mēs esam pie redakcijas, kur mēs varam apstiprināt. Jā, mēs joprojām saglabāsim pienākumu reizdienā nodot datus, bet es neredzu problēmu līdzīgi kā finanšu ministrs neredzu problēmu ar reizdienā datu nodošanu. Es saprotu, ka partnerība uztrauc par šo jautājumu, bet es tehnoloģiski tas ir atrisināms jautājums, turklāt vienreizēji atrisināms jautājums un nodrošinātu pietiekam labu rezultātu un viss varētu paļauties. Mans aizstājums iet šādu ceļu. Paldies. Es redzu, ka Pulckunga ieteikums starp politiķiem gūst tādu, nu, izskatās tādu iespējams atbalstu, bet starp valsts pārvaldes pārstāvjiem ļoti liela aģitācija. Kur būtu problēma ar šo? Drīkst komentāri. Tātad divas lietas. Viena lieta ir tas, ka šis te piemērs, kā piemērs nosauktais hash algoritms,
pēc būtības ir reāli dabā lietotais vienīgais mehānisms, ko šodien mūsdienās IT pasauli lieto. Es atļaujot pabeigt, lūdzu, Pūtiskungs. Attiecīgi, nu, tas tā ideja ir, ka mēs vienkāršojam interpretāciju šiem noteikumiem un nosaucam vārdā tos mehānismus, kurus būtu visvienkāršāk ieviest un lietot. Pēc būtības, tā kā mēs šeit iekšēji diskutējām un arī varam pārstāvi piekrīt šādai pieejai, ja mēs vienojamies, ka tiek izmantoti šī algoritmi, tad mēs pēc būtības varētu nākotnē runāt par auditēšanas Vēlreiz, prasības. Es gribu pārtraukt, tā grūtība ir, ka šeit valsts pārvaldes institūcijas viena ar otru vienojušies, bet acīm redzot nav pietiekami daudz runāts ar nozari. Es piedāvātu divas lietas. Vai nu viens izmes šodien šos abas noteikumus ārā un nepieņemt nevienu ne otru, vai pieņemt viņus piekoreģētā veidā. Mēs jo man šī ir... diskusija absolūti nav pieņemama, ka šī lieta nav nobriedusi. Un mums ir jābeidz tā prakse, ka tikai mēs valsts ar sevi vienojamies un uzspiešam kaut ko, kur ir kaut kādas nepilnības. Un tas ir tas, kas man uztrauc. Mēs kā valsts sadarbojamies ar privāto sektoru. Mums ir jāsadarbojās ar privāto sektoru. Mēs nevaram teikt, ja privātais sektors saka, ka ir problēma, ka tā nav problēma. Es atvainojos, ja uztver tas, kas pa to visu maksā un ievieš, ka tā ir problēma, iespējams, kad jāieklausās. Un varbūt kaut kas jāmaina. Tagad Pūces kungs piedāvā redakciju, kas būtu piekoriģēta. Es drīkstu beidzot, kā noteikuma autors, es mēģinu visu laiku, mēs sadarbojamies ar privāto sektoru, premjera kungs. Mums ir vesels privātais sektors, kas atbalsta šos noteikumus. Tie nav būvnieki, tie ir tehnoloģija ieviesi. Tāpēc, ka būvniekiem tas nav jādara, un tā ir tā lielākā problēma šeit izpratnē. Šī sistēma, mums ir, ja es nemaldos, vairāk kā 20 edlu sistēmu izstrādātāju un piegādātāju, vairāk kā 20, un es uzskatu, ka būvniekiem ir jābūvē un jānopērk vai jānoīrē sistēma. Neviens būvnieks neizstrādā grāmatvēdības sistēmu, pasarga Dievs, vai kaut kādu aizsardzības sistēmu. Un ja būvzņēmēji partnerība ir pati izvēlējusies izstrādāt IT risinājumu, tad viņi kļūst par IT izstrādātāju, nevis būvnieku. Nav ne skonto, ne LNK, ne arī mazam būvniekam jārūpējās par šī sistēmas izstrādi. Viņiem ir jāieiet un jāizvēlās sistēma vai nu būvzņēmēji partnerības, vai nu LMT, vai nu Orakons. Bet es gribu īstenībā pateikt citu. Mēs esam uztaisījuši drošu sistēmu, un tas, par ko mēs šobrīd runājam, ka mēs tajā sistēmā atveram melnās durtiņas, caur kuru mēs varam labot visus datus. Tās ir tas strīda abols. Tās, ko mēs sakam, katru dienu mēs nofiksējam tā kā reparakstu kontrolu summu ierakstiem, lai mēs redzētu, kad tie ieraksti nemainās, kad darbiniekiem nedzen laiku uz leju, kad darbiniekiem nemaina viņu nostrādāto laiku. Tas ir vienīgais veids, kā par to pārliecināties. Mēs ar varam 6 stundas meklējam redakcionālo risinājumu, kā pareizi to nodrošināt. Mums ir likta, kas pasaka, ka to uzprogrammēt, mēs jau sen to varējam izdarīt, mēs šeit diskutējam otro gadu par šo un... Gribiet, ņemiet ārā, tas tiešām ir politiskais lēmums, bet tikai atceramies, ka mēs tajā pīlī, ko mēs te visi kopīgi uzbūvējām, atstājam milzīgus vārtus un negodprātīgie varēs izmainīt visus datus un vīds nekādīgi viņš nenoķers. Jo datos viss būs labi, datos darbinieks būs nostrādājis 80 stundas. Un lai izķert, vidam būs jāiztērē 5 reizes lielāki resursi, lai izķert tos grozījumus, jo auditācijas pieraksti būs izmainīti. Bet tagad Pūces kungs piedāvāja to, ka mēs nemainītu to, ka varētu katru dienu nodot datus, bet tikai ar to tehnoloģisko risinājumu dot iespēju, kad jau var audita rezultātā redzēt, ka viņi ir negrozāmi dati. Par to, par tiem formulējumiem, jā, par tiem formulējumiem mēs varētu vienoties un to paskaidrojumu pa hešu lietām pārcelt uz anotāciju. Tas būtu pietiekami sakarīgi, manuprāt. Ja tāds piedāvājums. Tas faktiski ir atbalstot Pūces kunga ierosinājumu. Nu, to konkrēto algoritmu aprakstu mēs izceļam ārā, ieliekam anotācijā, atstājam to formulējumu, ka mēs lietojam metodes, kuras nodrošina, ka šie ieraksti ir pārbaudāmi. Jā, un tas nozīmē, ka godīgais uzņēmējs netiek diskriminēts, bet tad viņš kļūst konkrēti spējīgāks pret potenciāli negodīgo. Vai es pareizi tad saprotu? Tas būtu tas mērķis. Nu,
Ja viens uzņēmums pareizi uzskaita un pareizi maksā, un otrs uzņēmums atrod veidus, kā nemaksāt, tad tas nemaksātājs atradīs veidu, kā piedāvāt lētāku cenu pircējam un būs negodīgā konkurence. Un šis ļautu visiem būt godīgā konkurence. Es gribētu dzirdēt no būvu uzņēmējiem, jo jūs jau pārstāvāt tos godīgos uzņēmumus. Vai šis liekas, ka tas risinājums, kas to, viņš jau ir, tomēr man liekas jūs interesēs, vai es neesmu sapratis? Jā, viennozīmīgi tas, ko ministra kungs piedāvā, ir uzlabojums, tas ir neminēt šo konkrēto tehnoloģiju. Protams, ka mēs gribētu svītrot arī vārdu izveidojušos kontrolsumu, jo tie risinājumi var būt dažādi, un šo datu nodošanu katru dienu, jo to datu nodošanu jau tā atbildība būs būvniekam. Taisnība, kad informācijas tehnoloģiju, tās sistēmas to tehnoloģiski var nodrošināt, bet tā atbildība un par to maksā galu galā jau būvnieks. Tāpēc būtiski ir tas, lai arī tur būtu tajā gadījumā, ja šī kontrolsuma tiek lietota, tad ir šis nodošanas. Labi, nu, bet kā daudz kur dzīvē kaut kāds kompromiss ir jāatrod. Bet kopnāks es noteikti ir labāks risinājums. Jā, bet tagad mums veidojās, es saprotu, redakcija, kas no visām pusēm, viņš ķer tas, ko es saprotu, ko jūs arī laikam kā tā galvenā autora, un tiešām es cieņu, es saprotu, šis ir liels izaicinājums, ka viņš nodrošinā to, ka tomēr katru dienu tie dati tiktu nodoti, Jā. Tātad viņus nevar atpakaļējot izmainīt, kas ir nāk pa labu godīgam uzņēmumam, bet tas atļauj fleksibilitāti, ka nav noteikti vienas konkrētas tehnoloģijas risinājums, bet ir jābūt šī te standarta ekvivalentām, ko caur auditu konstatēt. Kontrolsumām. Galvenais, lai ir kontrolsumas, ar kādu tehnoloģiju tas tiek nodrošināts, mēs tiešām Jā. Neiebilstam. Un mēs varētu vienu, bet mēs varētu, kā mēs varam organizēt procesu, jo tā lielākā problēma, ka dati jāsāk nodot ar 15. Februāri, mums visa nozare ļoti gaida šos noteikumus, lai varētu izdarīt pēdējos līdz parakstīšanai precizēm. Liels paldies! Labi. Ja tiks vēl papildus, tad arī pagarināt šo pārējais termiņu. Šobrīd ir noteikts 1. Februāris, lai šīs visas programmatūras nodrošinātu prasības. Tas ir ļoti tūs termiņš, lai pārstrādātu prasības. Nedaudz pagarināt šo termiņu pārējais. Nu, tad šis ir jautājums, līdz kuram datumam, ja pagarina vēl? 1. martam. Attiecībā uz auditācijas pierakstiem mēs varētu piekrist 1. martam. Jā, mēs principā esam gatavi, bet ja nozarei vajag pārējais periodu, tad viss noteikums tā ir spēkā, viss notiek ar 1. februāri un ar 1. martu tikai attiecībā uz auditācijas pierakstiem un kontrolsumām. Labi. Es ļoti atvainojos, negribēju misēkli radīt, bet jau 37. Pārējais noteikuma punkts pasaka, kad kontrolsumas ir jānodot 1. aprīlī. Tas ir jānodot kontrolsumas, bet lai sistēmai ir tās pašas prasības, lai sistēmas var atbilst prasībām attiecībā uz auditācijas pierakstu. Nu, mēs šeit pievienosim vārdus. Labi, tagad man ir jautājums visiem profesionāliem, tas ir ne politiķi klātesošajiem, vai piefiksēja to, ko mēs šeit esam vienojušies ap galdu, jo Pūcis kungs tā diezgan radoši un spontāni, viņš šodien bija fiksēts uz divdabu teicieniem, tiešām visi cieņi latviešu valodas skolotājai, es domāju, ziedus būtu viņai jāaiznes, Juri, bet vai tas viss tik piefiksēts? Ka būs skaidrība, ka nebūs pēc tam jautājuma? Vai tas ir piefiksēts jautājuma? Ir. Tātad, kolēģi, mēs esam pēc garām diskusijām, paldies arī asociācijai, nav viegli, bet ir, tas ir, es domāju, mūsu arī valdības liela prioritāte, ka mēs uzskatām, ka mums ir tiešām jačenses sadarboties, nevis predarboties, un nav viegli, bet paldies visiem. Kolēģi, mēs esam izskatījuši trīs jautājumus, mums vēl divi paliek šajā sadaļā. Es domāju, ka mums kaut kad vajadzētu iespējams uz pusdienām, vai visi ir gatavi turpināt cauri, jo turpinām. Es arī gatavs, tātad mēs esam pie ceturtā jautājuma. Pūcis kunga, grozījumi numur 75 par vidus aizsardzības vajadzījumā nepieciešana. Kā nekustamos vai nepustamo īpašumu atvieglojums ir īpaši tur varamam jāiesaistās vai pašvaldības to informāciju var dabūt jau pašas, jo laikam pēdējos divus gadus tādu pieprasījumu nav bijušas. Grozam šo vai negrozam? Pūcis kungs. Jā, nu kolēģi, pirms 5 gadiem, 2015. Gada janvārī, valdība ir uzdevusi mūsu ministrijai
sagatavot pirms 4,5 gadiem risinājumu, kā nodrošināt pašvaldībām informāciju par tām zemes vienību platībām, kuras neapliek ar nekustamību nodokli, ja tās atrodas īpaši aizsargamā dabas teritorijā. Un tātad šāda informācija, nu, tobrīd bija arī cita situācija, mums pilna apmēra nedarbojās apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmu, kas ir Valsts zemes dienesta uzturēta sistēma, un kopš viņi darbojās jau ar sākotnējo funkcionalitāti, mēs varam novērot, ka faktiski dabas aizsardzības pārvaldē vairs nav pašvaldība pieprasījuma par to, kuras tad ir tās teritorijas, kas ir jāatbild. Līdz šim tas vienkārši bija ar pieprasījumu formā dabas aizsardzības pārvalde, un viņi izsniedz šādu informāciju. Tāpēc mēs neredzam pamatu un nepieciešamību vairs radīt īpašu regulējumu atbilstošu 15. Gadu, pirms 5 gadiem dotam regulējumam, ir visām pašvaldībām ir pieeja apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmai, ir iespēja iegūt informāciju, un visas paziņas par to liecina, ka šo informāciju viņi ir iegūst, jo vairāk no valsts viņi šo informāciju nepieprasa. Caur to lūgums ir atzīt šo uzdevumu par zaudējušu aktualitāti. Tas ir atrisinājies bez ministrijas iesaistas 5 gadu laikā, ar pateicoties citām valsts pārvaldes iestādēm, kas strādā. Kas ir pats par sevi labs notikums valsts pārvaldē, manuprāt, un par to ir jāpriecājas. Bet jāatzīst, ka šo protokolu lēmumu projektu ir tātad saskaņojis gan tieslietu, gan finanšu ministriju, bet nav saskaņojis Latvijas pašvaldības savienību, un tātad Latvijas pašvaldības savienības pārstāvis, saprotu, šeit viņi droši vien arī ir gatavi to komentēt. Lūdzu, no pašvaldības savienības, kas jums liekas nepareizi? Jā, labdien, Sandra Bērziņa, padomnieca vidas aizsardzības jautājumos. Es domāju, ka mēs visi esam absolūti vienas prātas, ka nodokļu aprēķinam ir jābūt korektam. Par to mēs visi esam interesēti. Bet es tomēr gribētu vērst uzmanību uz to, ka pašvaldības neseņem precīzu informāciju par nekustamā īpašuma vienībām, kuras ir nav apliekams ar nekustamā īpašuma nodokli, un par to platībām, jo arī apgrūtināto teritoriju sistēmā šādas informācijas nav. Ir ministru kabineta noteikumi, kuri nosaka, kuras ir tās nekustamā īpašuma vienības, pareizāk sakot nevis vienības, kas ir tie nekustamie īpašumi, kas nav apliekami ar nekustamā īpašuma nodokli. Un ir vesels garš saraksts ar īpaši aizsargājumām teritorijām vai šo īpaši aizsargājumo teritoriju zonā. Un pašvaldībai ir jāskatās arī apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmā. Kāda konkrēta zona, piemēram, dabas lieguma korneta peļi regulējumā režīma zona. Un šajā apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmā nav konkrētas kadastra vienības un nav konkrētas platības, kuras ar šo nekustamā īpašuma nodokli ir apliekams. Un arī runājot ar dabas aizsardzības pārvaldi, kur ir kompetentā iestāde šajā gadījumā, dabas aizsardzības pārvalde apliecina, ka šāda informācija apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmā netiks ievietota, jo šādu informācijas ievietošanu neparedz neviens normatīvais akts. Bet mēs gribam savukārt teikt, ka ir ļoti laba sadarbība ar valsts meža dienestu, kurš, piemēram, arī informācija par jaunaudzēm, kuras neapliek ar nekustamā īpašuma nodokli, iesniedz valsts zemes dienestā, un tālāk automātiski no kadastra informācijas datu bāzes tiek ievadīts pašvaldību īpašuma nodokļa administrēšanas programmā katrā taksācijas gada sākumā. Šādā veidā ļoti operatīvi un izvairoties no kļūdām, ko pašvaldības varētu radīties, interpretējot, teiksim, šīs zonas vai kā savādāk. Tā kā mēs ļoti lūdzam tomēr noteikt šo kārtību, ka dabas aizsardzības pārvaldei administratīvo apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmā vai kadastra informācijas sistēmā būtu jādod precīzi informāciju ar konkrētām kadastra vienībām un to platībām, kuras nav apliekams ar nekustamā īpašuma nodokli. Paldies, Pulcis kungs. Man vienkārši vispārējais aicinājums no laba regulējuma prakses viedokļa risināt problēmas, kuras ir, nevis kuras varētu varbūt būt kādreiz, ir konkrēti, mums nav
ne informācijas, ne apstiprinājumu par to, ka būtu gadījumi, kur būtu pastāvēt kāds strīd par piemērotu nekustamību nodokļu maksājumu saistībā, tāpēc, ka nav bijis pašvaldībai pieejama informācija par apgrūtināto teritoriju. Dabas aizsardzības pārvalde ir nodevusi atbilstoši likuma informāciju, ko prasa likums par apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmas likums, kāda informācija prasa, viņa ir nodota, viņa ir iekļauta tātad šajā sistēmā. Mēs zinām, ka pašvaldības viņu lieto un redz šo informāciju un pielieto nodokļu aprēķināšanā. Mēs varam teorētiski uzzīmēt gadījumus, kur varbūt ir kādas piemērošanas grūtības, bet mums nav nekādas informācijas par to, ka šādas piemērošanas grūtības būtu. Tāpēc lūgums neradīt regulējumu, tas tērē laiku, cilvēkstundas, lai mēs radītu regulējumu lietai, kuras iespējams nemaz nav. Aptaujājot pašvaldības, divas trešdaļas no tām pašvaldībām, kur teritorija atrodas šī nekustamā īpašuma, atzīst problēmas un ļoti lūdz. Nu, bet kļūda nav lēmumu, kas ir apstrīdēta, nav gadījumu par nodokļu piemērošanu, kas ir apstrīdēta, nav gadījumu, kuri pieprasīt informāciju dapam par gabaliem. Tad mēs, protams, ka mēs vēlamies saņemt aizvien vairāk un vairāk informācijas, bet tas prasa laiku un darbu. Kāpēc tas ir nepieciešams? Bet mūsdienu situācijā ir diezgan absurdi, ka pašvaldībā ir jāskatās zonas un pašai manuāli jārēķiņo ņemat vērā, ka ne jau kādās vienības sakrīt robežas ar šīs īpaši aizsargājumās teritorijas zonas robežu. Un tas šajā situācijā nav normāli. It īpaši, ja ir jau labie piemēri, kā to ļoti ērti un vienkārši izstrādāt. No, kolēģi, vēl vienreiz, īpaši aizsargājumās dabas teritorijas par spīti vispārējām viedoklim mainās ļoti reti. Un to kopīgais apjoms un ietekmu uz nodokļu aprēķina nemainās gandrīz nemaz, ko mēs varam arī novērot pēc tā, ka ja agrāk pirms šīs situācijas tiešām bija pieprasījumi pirms apgrūtināto teritoriju informācijas sistēma bija funkcionāla, bija regulāra pieprasījuma, dabas aizsardzības pārvaldē diezgan daudz, katru gadu informācija par konkrētiem zemes gabaliem tiks sniegt, tad tā informācijas plūsma ir beigusies. Mēs uzskatām, ka šis uzdevums, ko ir kabinets devis, ir zaudējis savu aktualitāti, jo pieprasījumi pēc tā acīm redzami, ja neskaita vispārīgi vēlmi iegūt labāku informāciju, bet konkrēti pieprasījumi nav, un sabiedrībai nav nepieciešams regulēt jautājumus, par kuru nav pieprasījumi. Paldies. Tā. Kolēģi, esam uzklausījuši viedokli gan no pašvaldības savienības, gan no Pūces kungs. Vai kādam ministram ir jautājumi vai precizējumi? Es pazīstot šo kabinetu un ķermeņu valodu, izskatās, ka sliecās atbalstīt Pūces kungu šajā gadījumā. Tā viņš arī ir, un liekas, ka tiešām, ja tiešām rastos problēma, tad tā problēma būtu jārisina, bet ja šeit mums, paldies Dievam, šobrīd šīs problēmas nav, tad varbūt tiešām, kā Pūces kungs saka, nerisināt tās problēmas, kuras nav, un koncentrēties uz tām lietām, ko varam aizvien labāk uzlabot. Paldies, tas ir pieņemts. Virzemies uz, jau līdz piektam jautājumam esam tikuši. Bordāna kunga noteikuma projekts uzņēmuma reģistra informācijas izsniegšanas noteikumu un maksas pakalpojumu cenrādes. Šeit ir LTRK un laikam drusku cits viedoklis, kas ir bez maksas. Lūdzu. Jā, es varbūt iesākšu informējot visus un atgādinot, ka mums pagājušajā gadā bija diezgan, arī tāpat līdzīgi kā ekonomisko lietu tiesām, bet diezgan karstas debates par izmaiņām uzņēmuma reģistra pakalpojumu sniegšanā. Mēs sākam nodrošināt atvērto datu principu iedzīvināšanu vispār valsts pārvaldē, un vismaz uzņēmuma reģistrā tas sāk reāli notikt. Pirms tam bija diezgan lielas arī bažas, no, ieskaitot arī no Tirdzniecības Rūpniecības kameras, bet mēs ar viņiem, manuprāt, kolēģiāli strādājām, sadarbojāmies un teiksim, projekts netika apstādināts un viss notika tādā veidā, ka šogad mēs varam pārliecināties jau, ka uzņēmuma reģistrs strādā labāk, vēl labāk nekā tas ir bijis līdz šim. Cilvēki var saņemt, komersanti un vispārēji un presi ieskaitot, var saņemt pakalpojumus. Šobrīd jau virknei pakalpojumi bez maksas, un pieskaņojoties šai jaunajai realitātei, arī ir jāpieņem atbilstoši likumi, mainot cenrādi. Un tas ir būtība šiem jaunajiem grozījumiem.
ja ir nepieciešams iet kādās tehniskās detaļās, mēs arī esam gatavi atbildēt uz jautājumiem. Paldies, varbūt neiesim detaļās, bet iesim tūlīt, ja ir iebildums. Mēs bijām šeit aizstāvēt, ja kādam ir iebildumi. Mēs tikai, protams, ministrs kungs jau visu pateica, kad izpildot likuma prasības, centrādīt precizēt, kuri pakalpojumi ir bez maksas un kuri saglabājās par maksu. Testa režīmā uzņēmuma reģistrs šo jauno kārtību jau ir palaidis un tiklīdz noteikums stāsies spēkā, tad palaidīs arī pilnā režīmā. Un mēs šeit stāvam gatavs atbildēt uz jautājumiem vai nu pa juridiskiem vai praktiskiem aspektiem, ja tādi ir. Tā, kolēģi, vai ir kādi? Ja nav, tad atbalstam un virzamies uz priekšu. Paldies. Vienīgi neliels punkts mums pārējais noteikumos bija paredzēts, kad noteikums stājas spēkā 7. Janvārī. Mēs atbilstoši procesam, kā mēs pagūsim izrīt ar valsts kancelē, precizēsim un noteiksim pareizo datumu. Pats vēlākais ir 11. Janvārs, kad viņiem būtu jāstājas spēkā atbilstoši likumā noteiktajiem. Labi, tad arī to attiecīgi piekuriģēs. Jā, paldies Labi. Jums. Paldies. Mēs nonākam līdz informatīviem ziņojumiem. Pirmais aizgāja āsadaļā, otrais ir faktiski tas, ko es domāju, kas būs visbagātīgi diskutētais un visinteresantākais šīs dienas, bet faktiski ļoti nozīmīgs, es nemaz ar humoru to negribēju teikt. Mums ir no Šuplinskas kundzes gaidītais intratīvais ziņojums par vispārējās vidējās izglītības iestāžu tīklu izvērtējumu. Es domāju, ka mēs visi esam šo ziņojumu izlasījuši. Šeit ļoti daudz ir interesanta atzinuma, un tā ir tāda ceļa kartils to, kā nu, ceturtajā sadaļā tur ir secinājuma turpmāka darbība, un ka tur ir pāris lietas, kuras mēs gaidām tad šī gada martā, tātad pavasara sākumā. Šuplinskas kundze, es došu vārdu jums, ko mēs sagaidām, kā mēs varēsim uzlabot vidējās izglītības kvalitāti, tai skaitā sakārtojot tīklu. Jā, paldies. Tātad es precizēšu uzreiz, ka tas ir starpziņojums, jo 21. maijā 19. Gadā mēs patiešām arī piedāvājām informatīvo ziņojumu par skolotīklu sakārtošanu un esam arī iezīmējuši tur laika grafiku, kas nosaka, ka Izglītības un zinātnes ministrija ar jaunu finanšu modelu un attieksmi pret skolu tīklu saistībā arī ar jauno kompetenču pieeju startē 20. Gada martā. Un tātad starpziņojumā varbūt daži akcenti, ko kolēģi varēja jau pamanīt un tad arī vērst uzmanību uz tiem diskusijā. Tad pirmais ir precizēta statistika un mēs šajā brīdī redzam, ka pašvaldību dibinācija ir 298 vispārējās vidējās izglītības iestādes. Uzreiz saka, ka ziņojumā veiktā analīze attiecas tieši uz pašvaldību dibinātajām izglītības iestādēm, neanalizējot sīkāk informāciju par speciālajām izglītības iestādēm, kā arī citu šo te juridisko vai fizisko personu dibinātajām skolām. Tad tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām akcentē, ka 21. Gada 1. Septembrī ir paredzēta vairs tikai divi vispārējās vidējās izglītības iestāžu tipi, tā ir vidusskola un valsts gimnāzija, kas nozīmē, ka arī statistikā, ja mēs šobrīd redzam šo te neklātienes vidusskola vai gimnāzija, ne valsts gimnāzija, vai arī dzen šo te vakarskola, tad arī šie skola tipi mainās un tur notiek reorganizācija. Un trešais akcents, kas varbūt ir arī interesantākais un šajā brīdī ir pašā, jāsaka, jau noslēguma fāzē, Izglītības un zinātnes ministrija no augusta mēneša sarunājas ar visām 119 pašvaldībām, ar 93 esam paspējuši izrunāt. Ļoti ceram, ka janvāra beigas ir pēdējais arī dzen šis te laikrāms, kurā izrunājam ar visām pašvaldībām. Sarunās ar pašvaldībām mēs redzam vairākus ļoti būtiskus šķēršļus tam, kā dēļ skolu tīkla reorganizācija nenotiek varbūt tik raiti, kā gribētos gaidot kompetenču pieeju un domājot par kvalitatīvas izglītības pieeju jebkurā Latvijas vietā. Un par šiem faktoriem es jau runāju arī ministra kabineta izbraukuma sēdē
kad mēs bijām alūksnē, bet tomēr nedaudz atgādinot vismaz tās pamata problēmas. Tas pirmais, mēs ļoti daudz runājam par loģistiku un runājam gan par šo ceļu stāvokli, gan par to, cik lielā mērā pašvaldība šos te finanšu līdzekļus tieši arī velta skolēnu transportēšanai, un tie ir gan lieli, gan arī par to, ka ir novecojuši transporta līdzekļi kā tādi. Tad tas ir pirmais lielais bloks, kas principā arī ļoti daudzos gadījumos kavē pieņemt lēmumu par vienas vai otras skolas reorganizāciju. Otrs, protams, ka palielinoties attālumiem un reiķinoties ar to, ka ir nepieciešami šie pārvadājumi un atkal ņemot vērā ļoti daudz citas apstākļus, aktualizējas dienestu viesnīcu pakalpojumu nepietiekamais skaits. Nākamais pārnājums arī izglītības iestādes atbilstmi higiēnas prasībām un arī tur skatāmies uz konkrēto situāciju un esam jau arī iezīmējuši sarunu ar veselības ministriju, ja patiešām šīs higiēnas prasības ir varbūt ļoti traucējošas un no konkrētās vēsturiskās tradīcijas būvas īpatnībām izrietošas. Un vēl viena lieta, mēs runājam arī par savstarpējo norēķinu sistēmu un par to, ka atsevišķas blaknes šai finanšu modelī naudas seko skolēnam ir iedvinējusi tieši šī kārtība. Kas nozīmē, ka virzoties uz šo secinājumu daļu, kas ir iekļauta šajā konkrētajā starpziņojumā, pirmais, ko mēs akcentējam, tātad skolotīka sakārtošana ir nepieciešama primāri nodrošinot kvalitatīvu izglītību. Vispārējā vidējās izglītības posmā tā ir saistīta ar kompetenču pieju. Kompetenču pieejā ar 20. Gada 1. Septembri ir nepieciešams nodrošināt izvēļņu grozus, kas nozīmē, ka, ja mēs skatāmies un mēs patiešām šais izvirzītījos četros teritoriālajos blokos skatāmies uz skolēnu skaitu, tad atkarībā no šī te bloka tomēr veidojas nevienlīdzīga attieksme pret skolēnu izvēli. Jo, ja pirmais bloks ir tātad četras lielākās pilsētas, iedzīvotāju skaits virs 50 tūkstoši, otrais bloks ir administratīvie centri, tad abos šais pirmajos blokos ir iespējams nodrošināt optimālu izvēlni vidusskolēnam, tad jau trešajā blokā, tur, kur skolēnu skaits ir mazāks, šis izvēlņu skaits sarūk. Un iespējams, ka tieši konkrētā tradīcija, konkrētais pedagoga nodrošinājums neļaus bērnam konkrētajā vietā attīstīt savas spējas un talants. Un tas ir arī viens no tiem elementiem, uz ko mēs vēršam uzmanību sarunās ar pašvaldībām. Un tāpēc pie secinājumiem arī parādās šis optimālais vidusskolēnu skaits, un tie ir šobrīd 90 skolēni, kas esošā finansējuma un arī, kā es jau teicu, izvēļņu nodrošinājumu ziņā garantētu iešanu uz kvalitāti. Cits starpā ir arī atzīmēts, ka šobrīd Latvijā tāds ir 40% vidusskola, kur mācās 70% visu vidusskolēnu. Un tā proporcija arī ir jāņem vērā. Otra lieta, ka, protams, ka starpziņojuma laikā ir parādījušies vismaz divi lieli pētījumi, tas ir gan OECD pētījums, gan arī PISA rezultāti, kas arī liek paātrināt skatīties uz tiem procesiem, kas ir saistīti tieši ar izglītības procesu kvalitāti. Un līdz ar to starpziņojumā mēs vēlreiz uzsveram, ka līdz šim 20. Gada martam mēs piedāvāsim jaunu finansēšanas modelu. Mēs arī skatāmies un kopā ar Finanšu ministriju analizēsim izdevumu struktūru, kāda ir tiešo attiecināmo izdevumu struktūru, kas izriet no pašvaldību iesniegtajiem datiem, jo šeit arī visu laiku diskusijās parādās šis viedoklis. Izglītības un zinātnes ministrijai ir jānodrošina pedagoga atalgojums, bet kopumā uz pašvaldību izdevumiem nav jāskatās. Bet īstenībā viens no būtiskākajiem šķēršļiem, kādēļ nenotiek atkal pārmaiņas, ir tas, ka esošā infrastruktūra ir jāuztur, esošie darbinieki ir jāuztur, un tas nozīmē, ka arī tās reformas, kas ir saturiskas metodoloģijas, kas ir saistīts ar atbilstošu modernu izglītību, īstenībā netiek ņemts vērā tieši šo šķēršļu dēļ. Un pēdējais arī varbūt, kas mazāk tiek akcentēts, bet tomēr arī gan būtisks, ka 20. Gada janvārī mēs rosināsim arī atsevišķu sarunu ar šo te fizisko juridisko personu dibināto vidējās izglītības iestāžu
tālāko attīstību, lai pārnātu arī viņa redzējumu par kompetenci ieviešanu un pārliecinātos, kā mēs šodien jau runājām, ka sadarbībai privāto sektoru ir jābūt ļoti ne tikai labai, bet jāsaka arī visādā ziņā efektīvai. Tad arī skatīsimies, cik gatavs ir šīs iestādes tieši kompetenci izglītības ieviešanai. Īsumā tas varētu būt viss, ja ir kādi jautājumi. Atbildēšu. Informatīvais ziņojums bija arī tātad pieejams viedokļu iesniegšanai. Finanšu ministrija ir sniegusi savus komentārus un apliecinājusi gatavību sadarboties, nu, un ir atsevišķi iebildumi no Latvijas pašvaldības savienības un no Līstas. Paldies. Lūdzu. Labdien. Ināra Dundure, Latvijas pašvaldības savienība, padomnieca izglītības un kultūras jautājumos. Tātad šis starpziņojums par vispārējās vidējās izglītības iestāžu tīkla izvērtējumu kopā pašvaldības savienība novērtē pozitīvi. Taču noteikti šis informatīvais ziņojums iegūtu, ja viņā tiktu iekļauts jau esošais regulējums, kas nosaka gan kvantitatīvos, gan kvalitatīvos kritērijus, kā arī finansēšanas kārtība vidējās izglītības pakāpē. Proti, informatīvajā ziņojumā nav pieminēts izglītības likuma 14. panta, 41. un 42. punkts, kur ir deleģējums izglītības un zinātnes ministrijai noteikt kvantitatīvos un kvalitatīvos kritērijus vidējās izglītības pakāpē. Kā arī noteikti kritērijus un kārtību, kādā valsts piedalās darba samaksas finansēšanā, ja izglītības iestāde neatbilst ministru kabineta noteiktajiem kvalitātes kritērijiem. Tas te nav ielikts iekšā. Otrā lieta, ko mēs neatrodam šajā informatīvajā ziņojumā, ir jau spēkā esošie pieņemtie, ministru kabineta noteikumi numuri 583, kuri tika pieņemti uz šo te izglītības likuma 14. panta 42. un 42. 41. un 42. punktu. Šie ministru kabineta noteikumi jau nosaka gan kvantitatīvos, gan kvalitatīvos, gan finansēšanas kārtību un pats svarīgākais – ka šie ministru kabineta noteikumi stājas spēkā šī gada augusta mēnesī. Tas nozīmē, ka tas piedāvājums, kurš parādās šī informatīvajā ziņojumā par kvantitatīviem rādītājiem, taču neparādās par kvalitatīvajiem rādītājiem, atsaucoties uz to, ka tiek izstrādāta kvalitātes monitoringa sistēma, taču es gribu vērst vēlreiz uzmanību cienījumos un godātos ministrus, ka stājas spēkā šie jau augusta mēnesī. Un pašvaldības šobrīd balstās uz šo te esošo regulējumu, kurš ir spēkā. Nākamais – ļoti būtiski, un es pilnīgi piekrītu ministras kundzei, ka nosacījums, jeb galvenais ietekmes faktori izglītības tīklā ir kompetencēs balstītā izglītības satura ieviešana, tātad ar šī gada 1. septembri, kam ir būtiski ietekme, un proti tas ir, ka vidējās izglītības posmā mums jāspēj ieviest kompetencēs balstītu izglītības saturu. Taču mēs nevaram piekrist apgalvojumam, ka var ieviest tikai tanīs vidējās izglītības iestādēs, kurās mācās vidējās izglītības posmā 90 skolēnu un vairāk. Jā. Šāds skaits dod iespēju izvēlēties vairāk grozus, bet tanī pašā laikā projekta skola 2030 ietvaros valsts izglītības satura centrs un projekta
tātad eksperti un atbildīgās personas, tika organizēts seminārs oktobrī un novembrī gan izglītības pārvaldžu vadītājiem, gan vidējās izglītības vadītājiem, lai parādītu, kādā veidā tad varēs ieviest un kā reāli var ieviest, ņemot vērā konkrēto skolu vajadzības, intereses, vecāku viedokli un skolas iespējas. Un proti tiek apskatīts padziļināto kursu izvēle, pamatkursu un specializēto kursu izvēle, mācību stundu plānu izveida 3 gadiem, mācību stundu saraksta modelēšana un izmaksu kontrole. Un tika uzskatāmi parādīts, ka kompetences balstītu mācību saturu var ieviest arī vienā klasē, nodrošināt 4 padziļināto kursu piedāvājumus. Jā, piekrīt ministrei, ka nebūs šis grozu izvēles, taču nodrošināt kompetences balstītu izglītību arī skolās, kur vidējās izglītības posmā ir 45 bērni var. Un to arī parāda šis 4 bloku modelis, kurā ir parādīts, cik tad minimālais skolēnu skaits var būt novados, kur attālums starp skolām ir 25 km, un pilnīgi piekrītam tām problemātikām, ko jau minēja ministre, kas ietekmē šis skolu tīklu, gan ceļa stāvoklis un vispārējās, ko jau minēja. Tad tur ir arī parādīts, ka tie var būt 40 skolēni. Tātad reāli pašvaldības, izglītības iestādes. Mēs arī šodien šo jautājumu skatījām pašvaldības savienības valdes sēdē, kurā informēja valdes locekļus par to, ka minimālais skolēnu skaits, ja optimālais mazajām vidusskolām ir šie 45. Protams, ir iespējams arī 40, jo esošais regulējums dod tiesības piefinansēt. Mēs tad, kad iepazināmies ar informatīvo ziņojumu, tad vēlamies vērst uzmanību ministru prezidenta kungus to, ka 4. Nodaļā, kurai saucās secinājumi un turpmākā darbība izglītības iestāžu tīkla sakārtošanā, parādās uzdevums izvērtēt pašvaldību izdevumus izglītībai. Pilnīgi atbalstām. Taču mēs nevaram šobrīd salikt kopā budžeta tiesības veidot budžetu pašvaldībās ar to, ka skolas uzturēšana šobrīd arī notiek process, kad pašvaldības novērtē izdevumus izglītībai, skolu uzturēšanu, kā varētu optimizēt, kā varētu mazākas telpas. Šo jautājumu mēs skatījām arī Jūrmalā novembrī. Tas ir jautājums ir procesā, taču mēs neredzam, ka tādā veidā mēs iegūsim ļoti lielus līdzekļus, jo, ja skolā bija 500 bērni un tagad ir 200 bērni, tad skola tāpat jāiztur, jāuztur. Nākamais moments, pa ko es gribu vērst uzmanību klātsošos, ir tas, ka pie tiem jautājumiem, kas ir aktuāli, kā autobusu stāvoklis ceļu, un dienestā viesnīcas ir svarīgs jautājums par es atvainojos, vai jūs varētu tomēram pateikt, kas konkrēti jūs nepatīk informatīvā ziņojumā, jo tāpēc, ka to, ko jūs tikko izstāstījāt, neviens vairs uztvert nevar, un ja jums ir kaut kādi konkrēti priekšlikumi, varbūt jūs varētu pateikt punktos nevis lasīt nenormāli gari, nenormāli skaisti, bet pilnīgi nesaprotam referātu. Tā nav, godīgi sakot, valdības sēde, kur atnāk un kaut ko skaistu parunā. Lūdzu, 3 teikumos konkrētas. Lūdzu, es varu atkārtot to pašu ļoti īsi. Ļoti īsi.
Jā, lūdzu, es izstāstīju, lai labāk būtu saprotams. Pirmais, papildināt informatīvo ziņojumu ar esošo normatīvo regulējumu. Izglītības likuma 14. pantu, 42. Informatīvajos ziņojumos neatstāsta likumus, kuros jau viss ir noteikts. Nākamais. Bet tam ir būtiska ietekme, jo mēs nonākam pretrunā, jo šie likumi un šie ministru kabineta noteikumi 583. Stājas spēkā šī gada augustā. Jā, mēs varam neielikt, bet mēs nevaram likt vīziju, neņemot vērā esošu situāciju un normatīvo aktu stāšanās spēkā dienu laiku un visbeidzot. Paldies. Jā. Jā, es tiešām gribu piekrist mūsu ārlietu ministram. Tā doma un formāts ir domāt ļoti elementāri. Jūs, ja jūs kaut ko nepiekrītat, pasakat īsi, kam jūs nepiekrītat, un tad mūsu ministra atbildēs, un tad mēs lemsim piekoriģēt, nepiekoriģēt, piekrist, nepiekrist. Un mums kaut kā jāiet uz priekšu, jo mums arī gaida ļoti pacietīgi Vanagas kundze no izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības, un kas būtu izglītības jautājums bez Vanagas kundze līdzdalības, un es gribētu arī viņai, protams, noliet laimīgi jauno gadu un arī uzklausīt viņas ieteikumus, kā mēs varam uzlabot, bet varbūt jūs varat līdz galam noprecizēt, kā jūs domājat, ka varētu uzlabot, tad Vanagas kundze izteiks savu, Šuplīns kundze būs visu pierakstījis, un tad viņi reaģēs, un tad mēs tad attiecīgi lemsim. Ministru prezidenta kungs, sarkasms ir nevietā. Jo pašvaldība tiek apkopots un nepārtraukti tiek strādāts ar visām pašvaldībām, ar skolām, izglītības pārvaldēm, un tas, ko es teicu, ir pamatots objektīvi. Es vairāk neatkārtošu. Jā, bet vēlreiz ir jāatceras, ka šis process notiek arī administratīvās teritoriālās procesa rezultātā, kur pēc šīs reformas mums jau pašvaldību izmēri un skaits būs nedaudz cits. Tātad mums, un ja kāds grib apšaubīt kaut kādus analītiskus faktus par to, kas ir optimālais skaits vai kā vislabāk strādā vai kur mums izdodas, kur mums neizdodas, fakti ir fakti. Jautājums ir, ko mēs ar viņiem daram. Bet Panags kundze lūdzu jums vārds. Jā, augstgodātais ministra prezidenta, ministri klātesošiem, arī mēs sniedzām atzinumu 13. decembrī par šo informatīvo ziņojumu, bet man būs jūs jāapbēdina, jo ir daļa informācijas, kuras arī teikšu to pašu, ko Dunduras kundze proti, tie paši ministri kabineta noteikumi numuru 583, kuri stājas spēkā no šī gada 1. augusta, un tie paredz minimālo izglītojumu skaitu sadalot pašvaldības arī četrās grupās. Un savukārt šajā informatīvajā ziņojumā ir atšķirīgi. Tāpēc mēs lūdzam vainu šie ministra kabineta noteikumu stāšanās termiņš ir jāpagarina, jo sanāk ir, un pašvaldībām turklāt atkal saskaņā ar izglītības likumu ir jāpieņem lēmums par skolu slēgšanu vai reorganizēšanu līdz šī gada 1. martam. Tāpēc, lai būtu skaidrība un nebūtu kaut kādu vienu gadu vadīšanās pēc vieniem ministra kabineta noteikumiem, un pēc tam mēs gaidīsim nākamos, tāpēc mēs lūgtu rast iespēju sadarbības un sociālajiem partneriem. Mūsu būtu priekšlikums šos MK noteikumu stāšanos spēkā visticamāk atliktu, nu, kamēr tiks veikti grozījumi saskaņā ar šī informatīvā ziņojuma uzstādījumiem. Tāpēc mēs vēršam uzmanību. Ja, augusts ir tepat. Un tam, kam mēs papildus vēršam uzmanību, proti tas, ko mēs redzam, ka ministri šajā informatīvā ziņojumā pašvaldības tiek iedalītas četros šajos blokos, bet tas ir pretrunā ar varam iesniegt tātad šo likumprojektu par administratīvu teritoriālo reformu, jo mēs redzam, ka šajā ziņojumā daži pašvaldības, piemēram, Jelgava ir pie Republikas pilsētām, bet savukārt iesniegtajā ir Jelgavas novads vai Jūrmala, un tas ietekmē koeficientus, tas tālāk ietekmē no izglītības iestādes pastāvēšanu un finansēšanu. Tāpēc mēs lūgtu salāgot šo iedalījumu ar ATR, administratīvu teritoriālās reformas ietveros pašvaldību šo iedalījumu. Mēs tam vēršam uzmanību, ka šeit ir pretrunas. Un tad mēs arī līdzīgi ir jautājums, kur mēs nerodam atbildes, kāpēc ir tikai šis minimālais izglītojumu skaits
90, kāpēc nav 80 vai 100, tam mēs pamatojumu jā, neredzam, un mēs vēršam uzmanību, jā, mēs augstu novērtējam šīs pārunas, kas notiek starp ministri un pašvaldībām, jo redzam, ka aktualizējās tie paši jautājumi, ko arī Līzda aktualizē, bet papildus mēs lūgtu vērst uzmanību, vai nebaidzētu tomēr pagarināt sociālā atbalsta programmu pedagogiem, tur, kur skolas slēdz un reorganizē, ko paredz izglītības likums un tikai vēl šogad, un arī par pedagogu mobilitātes iespējām, jo tur, kur skolas ir slēgtas, mēs redzam, ka daļa pedagogu izvēlas nevis turpināt strādāt, tur, kur akūti ir arī nepieciešami, bet transporta izdevumi ir nesalīdzinoši lielāki nekā izvēlēties iet, piemēram, bezdarbniekos. Un tad mēs vēl iepriekšējo ziņojumu, kas arī bija par skolu tīklu, tur ministrija bija iestrādājusi minimālo skolēnu skaitam šo 10% svārstību robežas, un šajā ziņojumā tas ir izpalicis, un tāpēc tā kā mums nebija iespēja, nebija nu, saskaņošanas sanāksme vai tikšanās, tāpēc mēs arī jautājam ministrijai, kamdēļ šeit ir izņemta šī 10% svārstība, jo mēs arī redzam, ka pašvaldības un izglītības iestādes ir vadījušās pēc iepriekšējā informatīvā ziņojuma. Jo tas ietekmē arī tālāk, ja šī skola pastāvēšana un arī finansēšanas kārtība saskaņā ar iepriekš minētajiem ministra kabineta noteikumiem, kas ir pieņemti un kuriem jābūt ir spēkā no augusta. Paldies. Paldies. Es vienkārši vienu komentāru, un tad es to Šaplinskundzei, ja es nemaldos par to, ko jūs teicat, pat Jelgavu vajadzētu samērot ar ATR, ka šajā gadījumā tas būtu izprotams tā, ka novada centram tas vēlamais minimālais skaits būtu 90, bet Jelgavas pilsētā tas jau būtu 120, un tad būtu Jelgavas pilsētā 120 skola, un novados, novadā ārpus pilsētas teritorijā būtu 40. Vienkārši mainās no 90 uz 120 šīs pilsētas skola. Izteikšos precīzāk. Jā. Mēs lūgtu salāgot, tātad to informāciju, kas ir ministra kabineta noteikumos, numur 583, kur pašvaldības jau ir iedalīts, un tur ir cits minimālo izglītojumu skaits, un tie būs spēkā no šī gada augusta. Tātad ir cits skaits šajā informatīvajā ziņojumā, un pašvaldības pareiz, ir pareizi, bet informatīvais ziņojums ir analītisks materiāls, kas ir starpziņojums tam, ka 20. Gada martā izglītības ministrija piedāvās likumgrozījums, kas deleģēta ministra kabinetam, precizēt šo te skolēnu skaitu un arī, kas precizēt vai piedāvāt jaunu finansēšanas modeli. Un tā šis te informatīvies ziņojums ir saprotams kā faktu un analīžu apkopojums, kas norāda uz to un 20. Gada martā būtu izstrādājums. Bet Šuplīnskundze, es došu vārdu jums. Jā, paldies par jautājumiem, un daļai jau ir atbildēts šis viens no centrālajiem jautājumiem. Tātad pilnīgi precīzi šis ir starpziņojums un salāgošana ar esošajiem ministru kabineta noteikumiem. Viss, kas ir saistīts ar konkrēto normu stāšanos spēkā, termiņiem un datumiem, marta mēnesī arī tiks paziņots. Bet šeit nav kas nozīmē, nevienā brīdī nav rakstīts, ka šajā brīdī, piņemsim, jaunais finansēšanas modelis stāsies spēkā augustā. Tas arī nav rakstīts. Mēs saprotam jūsu bažas, bet mēs esam jūs nomierinājuši, es ceru, ka 20. Gada martā, sniedzot gala ziņojumu, mēs dosim arī šo termiņu grafiku. Šobrīd, runājot ar skolām, mēs skaidri arī runājam par to, ka primāri kārtojums vidējās izglītības posmas, jo tajā laikā, kad rakstīja ministru kabineta noteikums, kur ir septiņi dažādi teritoriālie iedalījumi, bija cita demografiskā situācija un nebija arī aprēķina, kas ļautu teikt, cik tad ir tas optimālais skolēnu skaits, kas ļautu ieviest vismaz šo ierobežoto izvēli ar četriem padziļinātajiem kursiem, kas ir 45. Tur krīt ārā vismaz trīs līmeņi, kas ir piedāvāti šai jūsu minētajos ministru kabineta 583. Noteikumos. Un tieši tāpēc šī salāgošana arī notiks pakāpenis. Ministras kundze, mēs jūs lūdzam vienkārši sanāk tā, ka šie noteikumi ar jaunajiem spēles noteikumiem, ar kvantitatīvajiem un kvalitatīvajiem rādītājiem stājas spēkā un iedarbojas no šī gada 1. Augusta. Ja mēs vai redzēsim, vērts tomēr atlikt? Par to jā, mēs arī skatīsimies martā, vai viņi tiks atlikti, vai tiks mainīt atsevišķas detaļas, kas tur ir minimāli maināms. Jā. Tā. Kolēģi, es aicinātu atcerieties tiešām, kā Šuplinskundze atkārto, ka šis ir starpziņojums. Ja mēs skatāmies 9. Lapusē, tad mēs redzam, ka te ir rakstīts šajā analīzē, ka aptuveni 2/3 no pašvaldībām negrasās neko mainīt šobrīd.
Un tas ir saprotams, jo nāk administrīva teritoriālā reforma un mums mainīsies pašvaldības. Nu, mēs visi zinām, un arī pašvaldības to zina. Tātad šobrīd ir saprotam, ka pašreizējās pašvaldības nebūtu gatavas optimizēt vai izmainīt tīklu, ja viņas iespējams mainīsies ārējās robežas. Un tajā pašā laikā pirmajā lapā ir rakstīts, ka pētījumā ir konstatēts, un šeit ir tiešām jāpadomā, ka Latvijā 15-gadīgo izglītojumā sasniegumi pilsētās joprojām ir ievērojami augstāk par viņu vienaudžu sasniegumiem laukas skolās. Turklāt pētījumā secināts, ka plaisais par Rīgas pilsētu un laukas skolām ir tendence pieaugt, kas ir kā lielais trauksmu zvans kvalitātes ziņā. Un tas, ko Šuplinskungs šajā starpziņojumā norāda, ka ja sadala četros iedalījumos lielākās četras pilsētas, administrīvos centrs, lauka teritorijas un tad Eiropas Savienības robežas, kad varētu, lai ievies šo to izglītības kvalitātes maiņu, kas jau vairākus gadus ir plānots, ka mums būtu zināma reorganizācija valstī nepieciešama. Bet 20, tas ir martā, viņi nāks ar konkrētiem likuma grozījumiem, ar deleģējumu kabinetam, ka mēs varētu precizēt šos nepieciešamo skolēnu skaitu, un es pieļauju, ka tur ir jābūt kaut kādai elastībai, jo, protams, demogrāfija, nu, bērnu skaits vienmēr svārsīties, kā svāksies, pieaugs dzimstība, pieaugs remigrācija, kas augot ekonomikai mums sāks aizvien vairāk atgriezties iedzīvotai. Tas arī ir jāsaprot, ja mēs skatāmies, kas notiek ziemeļos. Tātad tas ir indikācija, ko mēs varam sagaidīt, kas būs martā, un tas ir process, kas iet kopā ar ATR. Tas ir ļoti svarīgi, tas arī šajā ziņojumā ir minēts. Un tāpēc es domāju, ka mums kā kabinetam es ļoti aicinu atbalstīt mūsu ministru, jo šī ir kā ceļa karte, uz ko mēs ejam, un tas pamats ir kvalitāte. Un jautājums, kā to kvalitāti vislabāk nodrošināt? Reirkungs un Puntuļkungs. Jā, es labprāt un ar prieku atbalstīšu sagatavoto ziņojumu, un nu, patīkam šeit diskusijā klausoties arī tā atšķirība. Ja, piemēram, pašvaldību pārstāvi, nu, pašvaldības tā vienmēr saka, ka mēs esam tuvāk iedzīvotājiem, mēs saprotam labāk tās vajadzības, un jūs tur valdībā augstu pa gaisu. Un šeit es redzēju, ka, vai dzirdēju, ka pārsvarā vai uztraukumi ir par to, cik maksās izdevumi skolā, vai bērni 50 vai 60, vienalga izdevumi apkurei vai vēl kaut kam nemainās, un tā ir lielā problēma. Es domāju, ka vislielākā problēma, un tur citēju, ko Kariņkungs lasīja no ziņojuma, ir tā plaisa starp zināšanām, kas ir lauku teritorijās un kas ir pilsētā, kur ir normāls apmācība process. Un šeit ir svarīgi, un kas patīkam tieši kabineta sēdē, kabineta pārstāv, domā par to, kā bērnus pārvērst par ekonomikas ministrijas klientiem, veselības ministrijas klientiem, iekšliet, lai bērni iet tur strādāt, nevis par labklājības ministrijas klientiem, ja, kur varētu dabūt tikai pabalstus. Ja. Tas ir tas svarīgākais, kas ir nepieciešams un kas ir vajadzīgs. Un šeit, tajā ziņojumā, ir ļoti labi pateikts, tas ir pēdējais zvans mūsu sabiedrībai. Es varu apgalvot, ka vismaz 3-4 tūkstošus bērnus gadā mēs zaudējam tādā veidā. Pie tā, ka demogrāfija nepildās, ir problēmas. Bet mums tiek ražoti bērni sociālajiem pabalstiem, vai labākajā gadījumā, kas ar viņiem notiek, tā ir aizbraukšana, jo nekvalificēts darbs Austruma Eiropas valstīs neko nemaksā. Un mēs nevaram un nekad nemaksās tādu apjomu, ko maksā Īrijā vai Anglijā par nekvalificētu darbu. Un mēs gatavojam šī sistēma, gatavo, un mēs turpinam pierādīt, ka apkure ir dārga vai nedārga. Mums ir jāskatās, kur atrast to skolu, kur bērns izmācīsies un paliks šeit. Tas ir svarīgākais, un šajā starpziņojumā tas ir pateikts. Un tad lūgums arī pašvaldības savienībai tomēr pievērsties arī bērnam, ne tikai sienām, krāsnīm, apkurēm un visam pārējiem. Paldies, Puntuļkum. Ja es tikai gribēju piebilst, ka es ļoti augstu vērtēju izglītības ministras iniciatīvu nākt šī svarīgā jautājumā ar starpziņojumu, un tas dod mums ikvienam no mums un ikvienai iesaistītajai organizācijai laiku un iespēju strādāt jau pie konkrētā ziņojuma, kas būs 20. martā. Paldies.
Pulcis kungs. Kolēģis arī gribētu izteikt kādu pozitīvu vārdu. Pirmkārt, kolēģis Šuplinskas virzienā saistībā ar to izdarīto darbu, kas ir izdarīts tiešām ļoti apjomīgs, arī ļoti informatīvo ziņojumu darbs ir veikts sarunās ar pašvaldībām, konstatējot to, kādas ir nepieciešamās izmaiņas un kādas ir korekcijas esnībā ar sākotnējo piedāvājumu variantu. Manuprāt, šis priekšlikums ir labs un ar to ir jāiet uz priekšu. Es esmu pārliecināts par to, ka šī faktiski ir reforma, kuras sekas ir visbūtiskākās Latvijai, salīdzinot ar daudzām citām reformām un lietām, ko mēs piedāvājam. Tas ir jautājums par to, vai mēs patiešām neatstājam kādus bērnus novārtā. Un, diemžēl, man šķiet, ka mūsu pašreiz izglītības sistēma pietiekam daudziem bērniem nedod tās iespējas, kas viņiem kā mūsu valsts pilsoņiem pienākas, augt un attīstīties kā pilnvērtīgām personībām un būt spēcīgas un plaukstošas Latvijas nākotnes veidotājiem. Un tas solis ir jāspēr, un es būtu, protams, arī par to, ka mēs atgrieztos pie diskusijas par to, ne tikai par vidusizglītības posmu, bet arī par pamatizglītības posmu. Un ir skaidrs, ka tie nav vienādi kritēriji, kādi ir piemērojami 10. 12. Klasē un 1. 9. klasē, bet nav ir arī skaidrs, ka jēgpilna struktūra pamatizglītībā, sākuma izglītībā ir vajadzīga, ir jāredz racionāli argumenti, kāds racionāls pamatojums tom, kāds ir efektīvs skolu tīkls arī šajā posmā, lai mēs varētu nodrošināt atbilstošu izglītības kvalitāti un izvirzīt kā svarīgāko jautājumu izglītības iestāžu tīklu veidošanā, izglītības politikā tieši bērna un intereses saņemt iespējamu augstu kvalitīvu izglītību. Un kā otršķirīgs tomēr vērtēt citas intereses, kas ir saistīts piemēram ar to, vai tur ir nodrošināts darba vietas, vai ir nodrošināts apdzīvotība konkrētā ciemā. Tas, salīdzinām ar bērnu, vismaz manās apziņā ir mazāk svarīgs jautājums bērns, un viņa intereses ir pirmā vietā, un tikai bērni veidos Latviju, nevis ciemi vai darba vietas. Tā kā es aicinu atbalstīt šo informatīvo ziņojumu, es pats arī atbalstu un dosimies uz priekšu. Ģirģenkungs. Jā, paldies. Mēs tiešām arī ļoti ceram uz šo izglītības reformu, kas mums ir ļoti nepieciešama, jo mēs redzam, tiešām nāk jaunie cilvēki arī uz iekšlietu sistēmu ar vājām zināšanām, trūkumi loģiskajā domāšanā, ļoti sliktā fiziskā kondīcija, slikti arī slikts veselības stāvoklis, neiztur komisiju, medicīnisko komisiju, vājas zināšanas tehnoloģijās, un līdz ar to rodās jautājums, kas ir kvalitatīva un konkurētspējīga izglītība, kāda ir nākotnes izaicinājumi un vai šinī posmā, ko mēs strādājam kopā ar izglītības zinātnes ministriju, mēs spēsim ielikt šo fundamentu, lai mūsu bērni nebūtu tikai atvainojos apvienotajā karalistē kaut kāds apkalpojošais personāls un kāpostu griezē, bet vienlaicīgi arī šeit Latvijā spētu radīt produkts ar pievienoto vērtību un mūsu valsts zelta un plaukta līdz ar to. Kopumā es uzskatu, ka mums arī jāstrādā pie šiem strateģiskiem mērķiem un akadēmisko zināšanu kvalitātes līmeņa paaugstināšanu, kas ir ļoti, ļoti svarīga, un es ceru, ka kopīgi mēs to panāksim. Paldies. Paldies. Vanagas kundze, jūs vēl gribējāt kādu paldies. Komentu. Es gribēju pateikt, lai nav pārpratumi, ne sociālie, ne sadarbības partneri nav pret šo ziņojumu. Mēs esam par kvalitāti un par tīklu kārtošanu, bet mēs vēršam uzmanību, lai tagad nepaliktu tā, ka kāds te ir gudrāks un kāds netik gudrs, tad nav jāraksta šādā informatīvajā ziņojumā, ka izglītības likumā nav noteikts deliģējums, kas ļautu noteikt minimālo skolēnu skaitu. Tas jau ir sen noteikts vidējās izglītības posmam. Jau izglītības likumā ir, un atliek tikai grozīt pieņemtos MK noteikumus. Nevajag tagad arī parādīt, mēs atnācām ar priekšlikumu tieši tā, kā salāgot šos
pieņemtos MK noteikumus, kur ir noteikts viens skolēnu skaits, bet iecere ir uz savādāku informatīvajā ziņojumā iekļauto un izdaram laicīgi veicam šos grozījumus šajos attiecīgajos MK noteikumos. Un visa lieta darīt. Un tur ir arī, par ko jūs daudz runājat, kvalitatīvie kritēriji, obligātā centralizētā indeksa rādītāji, kas jau ir pieņemti iepriekšējās valdības pilnvaru beigās. Tā kā tas viss ir, un mēs tam esam devuši akceptu gan sociālajie, gan sadarbības partneri. Un izglītības likums vēlreiz atkārtoju, jau šodien jums dod pilnvaras noteikt minimālu izglītību, skait vidējās izglītības posmam. Nav jāraksta šeit, ka vajag iegūt mandātu. Jā, paldies. Mēs arī gribētu papildināt, kā nevienu brīdi es neteicu pret. Mēs atbalstījām, mēs norādījām to pašu par deleģējumu, par skaitu, par ietekmējušiem faktoriem un arī, protams, pieminēju, ka mums valstī skolas ir, kuras nav piepildītas, izmaksas ir dārgākas. Un nevienu brīdi nav domāts, ka mēs tāpēc nevēlamies, lai bērni saņemtu kvalitatīvu izglītību. Un šīs un 583. Tieši pašvaldības savienība bija iniciators, lai ieliktu tieši kvalitātes rādītājus. Paldies! Jā, varbūt atbildot uzreiz arī uz pēdējo repliku. Paldies, ka esat pamanījuši, tā kā tas ir starpziņojums, tad ir palicis arī dzen šīs punkts, kas attiec uz to, ka minimālā skolēna skaita kritērijas arī pamatskolai ir svarīgs un ka šis deleģējums likumā tiks skatīts. Bet tas neatiec uz šo starpziņojumu. Paldies par precizējumu. Bet atbildot uz Ģiģenkunga ierosinājumiem, uzreiz teikšu, ka skolotīka sakārtošana viena noteikti nenesīs šo rezultātu, ko norādījāt. Un tāpēc šajā gadā ir vismaz trīs ļoti svarīgas lietas paralēli šai reformai vēl ieviešams. Un pirmais attiecas uz jebkuru, kuram skolā ir bērni. Tātad no šī gada Izglītības un zinātnes ministrija strādās pastiprināti pie vecāku līdzatbildības, ja nepieciešams ar ļoti konkrētu līgumu par to, kādā veidā un par ko vecāks atbild izglītošanās procesā. Jo nevar būt arī tāda situācija, ka tikai skola ir atbildīga par konkrētajām kompetencēm. Otra lieta, kas ir svarīga, ka šis ir tehnoloģija gads un Izglītības un zinātnes ministrija veltīs pusmiljonu tieši pedagoga digitālās kompetences jebkurā mācību priekšmetā kāpināšanai. Un trešā lieta, kas ir ļoti svarīga, ka šī gada laikā ir jārada atbalsts sistēma tieši individuālai profesionālās kompetences izaugsmei pedagogiem. Un principā šī sistēma jāsakārto tā, ka ir jārēķinās arī ar finansēm. Paldies! Paldies. Paldies visiem par diskusiju, arī par izglītības arodbiedrības un pašvaldības savienības ierosinājumiem. Viss noteikti ļoti emocionāls jautājums. Tiešām, Šuplinskundz, paldies jums par šo ziņojumu. Tas ir tikai starpposms. Darbs, man liekas, nekļūst vieglāks, bet tad, kad viņš būs izdarīts, viņš tiešām, mēs būsim kopīgiem spēkiem kopā ar administratīvu teritoriālo reformu. Es domāju, atbildējuši un izveidojuši sistēmu, kas tiešām ļaus tai kvalitātei augt, jo tas ir gan individu, gan valsts konkrēts spējas jautājums, faktiski, kā Reirkungs to teica. Tātad paldies. Nevienam iebildumu nav. Tas ir atbalstīts. Kolēģi, man jums tagad ir jautājums. Mums ir viens, faktiski tikai četri jautājumi. Turpinam. Viss ir labā gara stāvoklī. Jaunā gada rezolūcijās katram bija vēl svarīgāk, vēl jo svarīgāk strādāt ministra kabineta sēdēs. Paldies visiem par šo rezolūcijas ievērošanu pirmajā sēdē. Mēs runākam līdz ceturtajam šīs sadaļas jautājumam. Informatīvais ziņojums, ārlietu ministra igadējais ziņojums par paveikto un iecerēto darbību valsts ārpolitikā un Eiropas Savienības jautājums Rinkēvičkungs un arī sekos debates Saimā. Lūdzu, Rinkēvičkungs. Jā, paldies. Man ir 27 lapas, kuras es varētu arī nolasīt kolēģiem. Bet, kas attiecās uz ziņojumu, tad 23. Janvārī ir paredzētas tradicionālās kārtējās ārpolitikas debates Saimā. Un attiecīgi saskaņā ar Saeimas kārtības rulli ir sagatavots ārlietu ministra ziņojums par paveikto un iecerēto ārpolitikā un Eiropas Savienības jautājumos. Pamatā
tradicionāli gribētu izcelt trīs lielus blokus. Viens ir ārējā drošība, kur mums būs diezgan daudz jāstrādā ar mūsu NATO partneriem, lai stiprinātu gan NATO klātbūtni, gan risinātu politiskus jautājumus saistībā ar aizsardzības plānošanu. Otrs lielais bloks – Eiropas Savienība, kur galvenie jautājumi būs daudzgadu budžets un Brexits, arī klimata pārmaiņu paketes ieviešana, tā saucamā zaļā Eiropas ceļa karta, un, protams, darbs ārējo ekonomisko sakaru un diasporas jautājumos. Ziņojums ir pieejams, domāju, ka intereses dēļ var lasīt, tur ir arī daudz divdaļu teicienu, kurus es negribētu labot šajā sēdē, viņš būtu pieņemams zināšanai un nosūtams Saeimai debatēm. Paldies, es aicinu, jebkur, kurš vēl nav izlasījis, tiešām izlasīt ir interesanti, jebkurā gadījumā pasaule nekļūst vienkāršāk, patīkami tas, ka mūsu valsts nobriestot, mēs kļūstam aizvien spējīgāk ar visu tikt labi galā un aizstāvēt, protams, mūsu valsts interesi. Tātad paldies ārlietu ministram, faktiski visam dienestam par savu darbu. Jautājumu diskusija? Iebildumu nav, tas ir pieņemts, paldies. Turpinām sēdi, mēs esam piektajā sadaļā, slēgtā daļa, diemžēl.